Tad kā būtu, varbūt, ja tu maksātu par savu programmatūru? Taisnība, jā, es tas... Domājums palīdzēt? Nā. Open, es tā kā to, man ir bijuši, nu, kad es ierakstīju arī izmantojot Audacity, un es tā kā vienkārši take it with the territory, ka tur būs problēmas. Yeah. Pagaid, nu, es nevēlas neko jinxot, bet pagaidām viss, ko mēs esam taisījuši, ja sanācis, nav bijis tā, kaut kāds files noplīst. Šitam. Nu, es domāju, kaut kad ir jāsāk. Kaut kad noteikti tā būs. Man liekas, ka viens jau sapisās, bet... Tieši tev, ka bija epizode. Mm-hmm. Es pēc tam meklēju kompi, viņi tagad, nu, nebija saglabājusi, visu laikam, es man tā tiešām papist. Beigās bija kaut kādos dīvainos, es biju kaut kādā... Atāpēc mēs vienmēr tā kā apīpējamies, kaut kādā dīvainā folderī saglabāt, es atcerēšos. Mm. Kaut kādā vecā, vecā kaut kādā bilžu, es vēl šis folders, tās īpatnēs, es atcerēšos. C diskā Windows mapē ielis pie fontiem. Noteikti atcerēšos. Es vienkārši visu saglabāju uz desktopu, un tad man ir kaut kāds, ai, pa daudz failu uz desktopu. Nosaukšu kā desktop 1 un ielikšu vienā failā. Un tam man ir kaut kādi tā kā desktop mapītes, kurš ļoti dziļas tā kā ar daudziem desktopiem. Man liekas tāpat šitam vai kaut kādam līdzīgam failam es saglabāju uz desktopu. Un tas, nu, es meklēju, ka šo desktopu nav nekur. Bet man bija pilns desktops, viņš bija tā kā ārpus datora, tā kā aizgaist, viņš pat nevajag vizuāli saskatīt. Jep. Es, kad es biju sīks, man arī bija tāda problēma, un man bija tā, ka bija pilns ekrāns ar ikonām, un es zināju, kur tā kā uzspied uz malējās, un cik daudz ar bultiņām jāpeit, kur ir spēle, kur man vajag tā vietā, lai sakārtot. Ai, divas sekundes jāstum? Nē, nevis divas sekundes, jo tas jau tā kā uz čuju, bet, piemēram, viens, divi, trīs, un tad tā kā tur ir spēle. Tā, mums iet viss, ja? Mums viss iet, jā. Uhu! Tais Kārls mums ir uztaisījis kafiju. Pasies, bija sarežģīts process Kārlim ar izlīšu pienu, bet tomēr viss izdevās. Ir ļoti garšīgi. Nav ko raudāt par izlīšu pienu, kā saka amerikāņiem. Tieši tā, jā. Ko es nozīmēju, ja kāpēc? Es vienkārši, ja tas tāds sīkums nepiņem? Vai, a, nē, pa vēl, nu, tu es nevar savākt viņu? Pirmkārt, nevar savākt, tu atkārt, nu, sīkums, kaut kas ir, tas nekas nav. Tas labs teicinās, īsmā, tev ir divas nozīmes, gan sīkums, gan, ķipā, nu, tu nevar vairs savākt to pienu. Tad kā ģēgt, nu, tev neko nedos, ja tu būsi beidīgs par to. Tu veseli pasaules skatījumu ietver šajā mazajā teikumā. Lai kā es ienīstu amerikāņus, šis labs teicinās, man jāatzīst. Dažas lietas viņa māk. Kā es ienīstu amerikāņus, man liekas, ļoti populāra frāze mūsdienās. Tīvaši manā vecumā, teiksim, kādiem 16-tīgiem tāds, tāpēc man tiekot, teiksim, kaut kas TikTokons, tagad bieži kaut kur mēdēja tādā, oh, what the fuck, stūbi latvieši, es ienīstu šo homofobisko valstu, kaut kas būtu Ņujorkā. Bet tagad manā vecumā visi ienīst ASV. Bet tur tā lieta, man liekas, ir tie sīkā, ja viņi tā kā saka, viņi ienīst Ameriku, jo tas arī ir tā kā, nu, daļa no tā visa vaiba, ka tāds, oh, kapitālisms, oh, Amerika. Jo manā jaunībā bija šo, tā ir stilīgi New York un viss bagāti, bet tagad tāds, o, īsmā viņš šo ir Melnādainos. Tagad. Jā, jā, tur, ir, tur noteikti ir. Tagad es gribu braukt vēl vairāk. Jā. Jā. Bet jums, mums pagājis, kāds laiks kopš pagājušos epizodes, mums teikt, jums abiem bijis liels glow-ups. Liels glow-ups. Tev aizgāja 30 latvieši ļoti veiksmīgi. Wow, wow, wow. Tu gribi teikt, ka tas čalis, kurš nerādīja savu sevi vienā intervijā, esi tu. Jā, bet tu esi rādījis savu balsi, un ar balsi, vod balsi mans darbrīgs. Nevis man neglītā seja. Bet tavs NFT, ķipa Ivar. Jā. Vai teiksim, tavs Edī un Sims, jūs esat tagad, jums pašiem savas bildes, vai pie kādas citas viņas tagad, vai viņas ir pārdošanā, vai kā? Jā, šobrīd pie manas nav mana bilde, bet man cilvēks bija vispār labi, kad atgādājumi, un cilvēks bija proučojis pirms pāris nedēļām. Viņam bija tāds, hei, man ir Ivars, un esmu gatavs tev viņu pārdot, un man bija tāds, ok, tagad fair market price ir viens sola apmēram, un mēs varētu šo darījumu veikt, bet tagad, ka es tā saprotu, esmu šo cilvēku nogaustojis, pēc tam es neesmu viņu sakumencējies, tā kā es droši vien viņam uzrakstīšu šovakar un ieķeršu savu seju. Šo man piedāvāja arī Edī, bet es teicu, ka, nu, Edī, lai pats spēks tā. Man, ko es ar Edī darīšu? Es domāju, ka tu vari nopirkt visus trīs, un tad uzkrūvēt cenu līdz viņu. Bundle package, jā. Taisnība, jā. Nopirkt visus trīs, un tad pēkšu tāds, wow, 100 tonnas uz billboard, ķipa, kaut kāds lielais projekts. Es vēl esmu dusmīgs, jūs tā kā sākumā, kad tu vēl sāk domās, jā, ķipa, tā es šo dabūs labi aizies, un tad tev aizgājas, jā, ķipa, nobagāt, jā, ķipa. Tu pirmais cilvēks, kas teica tāds, ķipa, o, es varētu ko ieķer, jā. Jā, es teicu, jā, ķipa, tā es, ķipa, Latvijā aizies, un es obligāti paņemšu. Jūs bija domājis divus paņemt. Mēs bija beigās, es nebija Latvijā, un tos es aizmirsu, un tāds, tā kā, es vēl esmu beidīgs. Jūs, nu, bet no sākuma vispār likās, tagad, jūs, es jau lasīju, ka jums tagad visu paņēmu, ja labi aizgāja, un tad sadīkot bāliņu, es teicu, kā tu veidi bāliņu, es tāds, kā tev sadīja, ka tu esi kā daļa no NFT, un šos, nē, nu, man jau pohuja, bet, nu, jā, man jau atsūtīja bildi, ka bāliņu NFT bija viens ielicis pārdošanā,
pa 20,000 dolāru. Un tas vienkārši, bļa, cik jums nav kaut kā labi aizgājis, ka man tas, bļa, cik es 10,000 papīzes būtu paņēmis divus. Bet nē, tā vieta kā... Nu, ielikt jau var, jebkurš, jebkurš cena. Tā reālā cena ir, tipo, mēs ieklām pat 0,55 savu. Jā. Tas ir kaut kādi, bija datpoint kaut 89 dolāru. Pagaidām neviens nav pārdevies zem tā, nu, tipu vidēji, nu, kaut kā viens sol, tā kā reiz divi ir tā vērtība. Visdārgākais, tas suns vai vēl kāds? Pagaidām visdārgāko ielicis Fantadromu, tipu, bet nu, tas ir vienkārši ielicis. Nē, tas, kas nu, pārdodas. Dārgākais... Suns ir, kuriem trīs, man liekas, ne? Jā, dārgākais sale noteikti bija nu, viena no tām mītiskajām, tur teiksim, jā, suns, funs, es aizmirstu, kas konkrēti, vai, vai princesi pārdevās. Nu, karoči, kaut kādi, kas nav reālās personas, tās tā kā ir. Cilvēki vērtē augstāk. Man liekas tieši, ka tie suņi pa lētāk nav diet, un ka cilvēki būtu vērtīgāk. Jā. Man liekas, ka ir loģiski, ka tie mītiski, jo viņi tādi, tipu, nu cilvēks, bet tā kā viņi tā atšķirās. Universālāk, ka tā kā, nu suns ir arī tā kā... Ne, plus, suns, funs nevar tā kā ietvidot N-vārdu, un tad tev nokrītās vērtība, un tev nevar kanceloģi, ja tu esi mītisks stēls. Jā. Tu nevar tā kā sapist, nevar kā... Nes, kā kāds akties, kas bija izvarot kādu meiteni, tās, Stabilitāte. Bet tu jau nezini, ko suns funds darīja ārpus grāmatām. Jā, ja varbūt sāks tikai J.K. Rowling tādi, o, oh, suns funds īstenībā bija, tipo, tur, nezinu, transistīts, bet viņam, viņam arī bija tumša pagātne un tos viss. Viņa uztaisa, tipa, tā kā pēc tam grāmatu izlaiž, ah, by the way, viņš gejs bija. Jā, visu laiku šo viņš bija, tā kā. Jā, viņš abjūzoja sievietes. Visu, jā, tas tā kā pagriež visu to, o, zirga mastē vējš uzreiz no citas skatu punktu skaties uz to. Tas bija tev, bet gan tev bija Globus, gan Kalvim. Ko? Jo, tu ne tikai uzstājies VFA komandā Latvijā, bet tu vinēji gada joku. Tieši tā. Plus es biju tajā gada pasākumā, joku. Un man jāsaka, es nekad neesmu redzējis Kalvi tik pašpārliecinātu skatuves. Tieši jo, jā, tu tiešām ļoti labsināts. Nice. Paldies. Es biju šo, es man jau likās, ka zināt, tu būs kaut jaunie, kam būs, nu, kas netika ilgi uzstājies no tāda liela skatu, ka viņi tādi, nu, kāds, teiksim, bļa, kādam sāksies paniks laikam vai kaut kas tāds, bet nē, viss tiešām, viss labi noblies. Sem saligā, jā. Kas tur bija no kādiem jaunākajiem? Valters bija, es Bija Valters Graviņš, jā. Lidija, kurai uzvārdu tikai viņu var izrunāt, bija Kaspars Žilins, kurš es pareģoju, un pat ne pareģoju, bet tā vienkārši būs, pievienosies kāram komediju Latvijā. Viss saka, viņš ir tā kā lielākais talants no jaunajiem, bet es nezinu. Man liekas, man pat labāk citu patīk. Viņš pat man tiem, no tiem jaunajiem, man viņš, es pateiktu vismazāk. Pagas atzinās, bet... Atstrādāts joks, bet viņš tā atstrādāts joks. Jā, viņš tās tā kā... Pagas, viņi... es atzinās, bet nav tā, ka mums laikas Discord speaks, man nevajag uzlikt Do Not Disturb. Varbūt vajag, jā. Jūs domāju, vai skan te, jā? Es domāju, tur neskan. A, neskan? Tur neskan. Es viņiem inputs tikai mikrofons. Izstāst galva kaut kā pa savu jokfiks. Sūdžu dūnā. O, bļiņ, tas joks. Damn, son. Jā, vien jūs viņu dzirdēt. Kurš joks? Mans gada joks. Tavs gada joks? Jā. Tu vari tagad mums tā kā mēģināt organiski iepīt to kaut kādā veidā iekšā. Jā, jā. Tu zini, cik cilvēki tā kā pēc uzzināšanas, tā kā ir, nu, ka es dabūju balvu, ir prasījuši, nu, izstāsti to joku, un es tā kā, es nevaru. Vai ir vēl labāk uzrakstīt, un viņš fiziski nav uzrakstāms. Jā. Tekstā atsūt. Es atsūt, okay, tagad pagaidu, un es tā kā radīšu savu performansu, tagad jā. Kāds būtu skatos. Tas tā kā viena lieta ir, visi domā, laikam, ka tas ir one-liners bijis. Tipu viņš uzgāja skatuvis un tā kā, bēbēribū, gada joks. Bet, jā. Es visiem saku tā kā, gaidiet, tas tiks kaut kur rādīts, to varēs nopirkt kaut kur. Varēs nu. Jā. Jūs liksiet kaut ar šorkatā vai kaut kas tāds? Es neko nevaru vēl atklāt, jā, jo es neko nezinu. Bet, ir, nu tā kā, mēs gribētu nu, ielikt kaut kādā vai tā TET vai GO3 vai es nezinu Latvijā, kas vēl ir. A, jūs iefilmēt visu? Jā, viss ir nofilmēts un man atsūtīja video tieši ar to manu gada joku un, ja godīgi, tik labi jūs skatu, es vēl nekad neesmu izskaties. Nofilmēts ir rītīgi krūti. Jā, jūs bija ļoti labs pasākums. Es, vienīgais, ko es ceru, kas mums ir katru reizi bijis problēma, ierakstīt smieklus, jo mums ir bijuši tā kā rausti, kur tā kā iet labi publika smējās un izdzēja visi, bet video izskatās briesmīgi, ka mēs bombijām gandrīz vai tāpēc, ka nav ierakstīt smiekli. Un vienreiz mēs ierakstījām šitajā zeltiņa raustu, un tur arī bija tā kā lielā zāle, viss smējās, viss labi. Un fucking kaut kas nopisās tieši smieklu mikrofonu, ģipa no publikas mikrofonu. Jā. Un arī izklausījās slikti. Tad es ceru vismaz, ka šoreiz. Tas ir vēl labāk, ka teiksim, tu pasakot joku, un visi, nu, tajā, visi skatītāji smējās, un tās, tā kā iet ar pauzi dažas sekundes, bet visās vienkārši, kad pasaka joku, tad klusums tāds.
Tas man vēl bija. Baigi nē, ar šo viņu visiem mums ir. Tas tāpat kā zinat, gan jau to kaut kādu Big Bang Theory without laugh track. Jā. Kā izskatās, tas tas pats, jā. Un tāda pati sajūta ir, kad es esmu vienreiz uzstājies Zoomā, ķipa korporatīvajā, kur tu stāvi pie mikrofona, uz tevi ir kamera, un tur ir vismaz ekrāns, kur tā kā cilvēki jau webkamerām sēž, un tad tu tā kā, hei, vai ne? Un ir, klauns ekrānā. Un te, jā, un tev ir, tev ir jāno, tā kā... Klauns kalvs troskā. Jāmēģina saprast, kā iet. Nākamais klauns. Klauns. Neiet joks, tāds, ai, labi, atkal jā, jāliek visu. Joks neiet, ai, bumbiņas velku no kabatas. Jūs uzveicināt, ja komandīja Latvijas kaut pasākumu, tas vadītājs, ķipa kādā kompanijas vadītājs piesaka, un nākamais klauns, kūgrēns, mēs neesam, beidzam uz pa klauniem sākt. Un mēs turpinam teikt, un viņš turpina teikt, mūs saukt mūs pa klauniem. Un, jā, nē, ja nosaukt, ja mani pieteiktu kā klaunu, es redzu iespēju un situāciju, kur es neuziet uz skatuves. Jo, come on, es nezinu, ko tu piesaki. Tas ir smēklīgi. Bet jā, es jau teicu, bet izties, tev ir tāda daudz pašpalīdzinātāka aura. Jo tagad bija pirms diviem mēnešiem, mēs to bija jautājumi, jo kā tev iet, tu teici, slīkt. Tev bija divi Twitter sekotāji, es un Ivers. Tagad tev ir 2800 sekotāji, tev ir gadu joks. Okay. Tu esi jauns cilvēks tagad. Es, jā, tieši tā. Pēc tam tu biji tāds depresīvs, es to epizodes beigās mēģināju. To tu tāds bēdīgs vēl mēģināju līdz man meitenei gultā bloks, tas man nesan. Jā, nu, bet, man jā, pēc tam, pēc epizodes ātrāc, vēl man jāskrēm. Es pataisnā skrēju uz tavu guļamistu. Un nenožēloju. Tagad vismaz mums ir ko nosist 20 sekundes par šo runājot. Jā, bet man liekas atkal... Kalvis, kā, viņš, es tieši esmu Kalvis nepārliecinātāko redzējis kādos random open micos, kur kaut kādi 3 vai 4 cilvēki, tā ir baigi grūzīgi, bet man tāds sevi, ka pareizi tieši tā uz lielās skatuves Kalvis ir tāds more natural, un viņam ir kaut kāds Freddy Mercury gains. Tikai Lebrons viņš saņemās playoffs šo, šī vienkārši sezona, tipa, jā. Nākajam emocijoties kaut kā piektajā spēlē, nu es būšu playoffs, būs tas nav nozīmes šīm mazajām spēlēm. Nu man ir tā, ka man vajag iekšā sajust, ka tipa, šeit ir tā kā high stakes, jo open micos tu Tev pilnīgi nekas nenotiks, ja tu tā kā vienkārši sauksi visus par gejiem un idiotiem. Bet tu rautējos, piemēram, tā kā tagad šitai pasākumā bija... Varētu pamēģināt tā open, vai kā vienkārši pieredz visus... sākt, kā visu cilvēks gejs idiots. Tiesi, kāds nofilmēt. Tam vajag... Bija, Daniels vairs neuzstājās, viņš tagad kā iedzīvā. Palielam tas bija Daniela akcijā. Tu skuji pežu, ir Daniela. Daniels vairs nav, Daniels Purviņš vairs nav Latvijā. Jā, viņš nav Latvijā, jā. Jā. Un viņam ir jānoskatās svagi. Uz mūsu success no Krievijas. Jā, viņš tāds, nu es tieši tā kā 6 gadus gaisa komandīja Latviju, ķipa, nu gan jau ķipa, nebūs kaut kā tur ceremonijas un viss, tad nebūs pēkšņi globs vai kaut kas tāds. Bet viņš domā iet uz tiem, viņš dzīvos St. Petrburgā, nu, ko man Jānis skaidrs man stāstīja, ka viņš uz tiem domā iet, un tad viņš moši būs, moši jau veiksmīgākies, jo īsmā jau tāds, Ja mēs stand-upsās bija šī anti-LGBT un tamlīdzīgi, man liekas, maska, nu, Pēterburgā būtu labāk aiziet nekā kaut tiem hipster pēģikiem Rīgā. Viņi to, yes! Tādi ir tie pēģiki. Pāris pateicu. Tie fucking hipsteru pēģiki. Tas Kalvi auditorija. Tā ir, jā. Čaļi, kas 2021. Gadā es vienu asociēs hipsteru, 2022. Gadā. Hipsteru drīz varētu tā kā atnākt atpakaļ cilvēks, domāju. Es biju hipsters, pirms tas bija stilīgi. Šodien, pagājušais izties pēc hipsteru, šodien vēl vairāk pēc hipsteru izties. Man es tā jūsām, jā. Man tāds ļoti mājīgs apģērbs. Jā. Tagad skatītos, man liekas, meitenes ar platām biksēm. Tie ir tagad jauna hipsteri. Tu, tas tagad jau visiem plats bikses ir. I guess atkal ir skinny jeans, jo tagad skinny jeans atkal ir tāda, nu, reta, kuram ir skinny jeans vairs, man liekas. Jā. Tas ir trends, kurš man liekas, es nezinu. Tuvākajā laikā vai nāks atpakaļ. Vai tu neesi plānojis sākt skinny jeans vilkt? Es esmu beidzis skinny jeans vilkt. Man esam bija skinny jeans diezgan. Man? Man liekas, ka bija, ne? Nu, es neesmu visiem skatījies. Ja es tavus jeans uzvilkt, man būtu skinny jeans, bet man viņi tā kā bija basic jeans. Es laiku nopērku tā kā kaut kāds bikses pa lielu, un tu man ir ķipa jānēsā tā kā nereāls savilkt jostu līdz galvenu. Mamma tāda, šitā taču nevar staigāt. Punts saspiedīs. Kad domā, kas ir par iemeslu? Tu esi pa garu? Nē, esmu par dievu, es nenormāli dievs, es gurnos, ķipu, kaut kāds. Okay. Esmu skaliņš.
Okay. Skaliņš. Man vajag dabūt lielāku dibenu kaut kādā veidā, lai man darētu bikses. Mhm. Man šo vajag uzkačāt tikai lejasdaļa ķepnim. Zinām, čaļus biežāk aušu kačā, bet tev vajag tie. Uzkačāt lejasdaļa, tu būtu... Jā, tu pjās daudz. Nu, tu būtu basketbolā labāks. Es mājās visu laiku, nu, es pamēģinu papumpēties ik pa pāris dienām un tā. Bet kāju eksercises mājās īsti nesanāk. Ko es sakāju pa māju, tur es rāpošu or something. Izkupienu staisījuši pa māju. Bet tas bija labs, tā kā velospēdiski, viņam māks uzkačāt lejasdaļa. Bet nu, augšu ļoti tieviņi. Uzskatāt lejasdaļu. Un tu būtu labāks basketbolā, ja tu būtu, tā kā, zinām, polsāk, stumdās tie čolīši, zinām, tu zem grozi, tev vajadzīgs dibens un kājas, tev augšu. Tev augšu nav vajadzīgi, tā kā tu būtu, o, šis tāds stievais, viņi nesedz apakšā, tā kā šī iztumēs, un bļā, kāpēc viņam tik labi sanāk, ja tu uzskatāt, tā kā šis laik to hip thrust taisa, uzskatājas dibeni, lai basketbolā. Es reidu apžo Borziņi, vajag, viņš ir tik talentīgs, bet viņš visu laiku ir, visu laiku viņam ir kaut kāds šis traumas. Un tu pasties uz viņu kājām, nu kā var tāds nestraumēties, kur ir vispār gaļa kaut kāda, jau kaula vien, tipu. Jā, tā kā bija Jao Ming, ka viņš tās ļoti skinī augšā, visās tās, viņš stumdījās ar šāku paustā, tāpēc viņam bija dibens uzskačāts. Ja viņš no sākuma neapņem teisi, bet vienkārši neizstumējies, viņš šāds, bet es jau nevaru mazāk, viņš ne, bet tev milzīgs lejasdaļa, vienkārši aizstumējies, viņš šāds, sāk stumdījās, viņam sāk sanākt, tieši kļūpa par All-Star. Jā. Beigās tāpat viņš arī tikai vienu sezonu bija All-Stars. Nu, tāpēc viņa Ķīnas valdība bija šīt nomocīt. O, tas labs spēlētājs, tev būs jāspēlē visu laiku pie mums, visās spēlēs, lai celt mūsu valsts. Viņa, tagad būs Ķīnas valdība, viņa nu, tā kā izbojā. Viņa uztaisīja, viņa vecākiem lika Ķīnas valdība taisīt cīko. Viņam bija tā kā Ulians Jono ķīniešu un par ziņas. Tād, jūs taisīsiet dēlu. Viņa uztaisīja Jao Ming un pēc tam izpostīja. Tā kā. Tas bija tā kā jau pašā sākumā jau tā kā kaut kāds projekts, ka bez mazliet jāuztais. Reāli projekts viņš bija, jā. Jā, tieši, tas tāds, nu, ka... baumas, bet tāds ļoti zināms baumas, ka Ķīnas valdība teica, viņš tā kā motivēja, nu, jūs taisiet cik. Tiešām tā kā būtu par ziņas un Semjono savā pīkā. Viņi pēkšņi izdomāja būt kopā un taisīt dēlu, kas momentāli tika uz basketbolu sūtīts, tā kā, jā. Neslikt, jā. Es varētu uztaisīt kaut futbolistus. Ko mēs taisīt? Mums ir vispār Latvijas sieviešu futbola izlase. Nezinu, kas ir. Mums ir svarcēli. Mēs varam uztaisīt kaut perfekto spēcīgo specimenu, man liekas, jo mums bija gan labi, Bergmans bija tā parastā svarcelšana, gan arī tā olimpiskā. Es domāju, varētu sanākt tāds kārtīgs, tāds spēcīgs. Jā, bet mums bija tā. Cilvēki. Kas bija sievieti, tad kaut kādu vienkārši krievu slaucēju. Mums jau bija tā svarcēlā sieviete, bet viņa apricējās kaut islāmistu, un viņa tagad aizgāja pensijā. Tā, no, tāpēc Irina. Ir mans risinājums. Viņas izstāsts spēcīgs. Nu, es saku, viņa tā neskannas, tā kā tādas, kuras es nekad nevarētu pacelt. Ko tas 60 gados. Tā pats manam Lopim arī, viņš tagad jau 90 gadu viņam, bet viņam tas rokas, sako, ats apkārt mērs, vienkārši trīksies, es nesprotu, jo viņš vairs necilā, pat vairs neko, bet viņam ķipa stila ir kāda roka vienkārši. Nu, veciem cilvēkiem tas forearms vienmēr milzīgi. Tā kā, tā kā vecs cilvēks spēks un retarded cilvēks spēks ir tiešām īsti lieti. Tas būtu labs šaus, no kuri tev ir mentāli atpalicis cilvēks, kaujās kaut jaunu vectēvu. Jauns. Okay. Cik ir jauns vectēvs? Nē, man liekas, esi vīriešu spēka pīsts, ka tev ir kaut 55, jā, un tev piedzimst mazdēvs. Tev ir tāds, fuck. Un tu esi ļoti vietas, tu esi piedzējis, tev ir spēks. Un tu esi tāds, jā, bet tu esi ļoti īsti laika kapāties, un dzīvību nav. Bet tu gan jau ātri nogos, bet jā, tev. Ja to, es labāk kautos kaut mazi jaunu čalītu uz ielas, nekā kaut kā onkulus piesaujas, man tās, nu, bet es būtu, viņš būtu pat mazāks, tāds, nē, nu, kaut, nu, ķipā es baidos, viņam sigūtīgi. Jā. Tā var uzreiz saprast, kurš ir tā kā fake kačaks un kurš nav pēc tiem forearms. Jā. Jo čaļu zāli ir kaut kāds tur viss tā kā baigi uzpūties, bet rociņi tādi. Roka un kakls bieži viņiem ir, ķipā. Kakls, jā. Kakls ir baigi svarīgs, ķipā, vispār. Ja, tā ir viena lieta, ko es vienmēr apskaudis savā fāterā, ka viņam arī ir milzīgi tā kā šie forearms. Es domāju, kad es izaugšu, es gribu, lai man tā ir. Tad mums jau būs automātiski. Tev vajag taisīt to turēšu, to es nezinu, kā viņi sauc. Tīpa. To, ko spiež. Apraksti. To spiežamo. Man ir mājās kaut ko. Tu paņem, tu, man liekas, tev blakst tieši tā, tev spaidīt, kamēr epizodi iet. Man liekas, tajā kastā mētās. Jā? Man liekas, es izrubīšos uz beigām. Aiziet savam tēvam parādīt, pēc tam nolikt tēvu pie vietas. Oh, jā. Nice. Nu? Šis tas, kas čīks ņem divu, bet jā, tu taisīt. Es varu pie mikrofonu, jā. Nice. Es jau jūtu.
testosterona. Es jau atradu šitā, un es atradu vēl powerballu, bet powerballam vairs nebija striķīts, tāpēc man viņu vajadzēja tā kā pa zemi tā kā uzrulēs un tad mēģināt. Lai... Tas bija tas, ka tu šitā tā kā virpuļo, vai ne? Jā, jā. Jā, tas bija galīgi maziņš, man tā nopieks atsevs, jā, viņš tā kā, tas bija labs. Viņi basically krati kaut kā, bet jā. Tu jūti. Tas centrs esmu redzējis ļoti sen kaut kādus video. Tu jūti ķipa... viņu ķipa, bet... Viņš tev tā kā kačā rokas, ja tu jānotur, tev viņš ir. Nu tas, ko viņa sola, ir principā, ka tu, jā, tu tā kā esi sasprindzinājies, un tu basically uztaisi, gan es full body exercise var uztaisīt, tā kā, o, es tur šādi, es tur šādi. Bet es esmu bišķi skeptisks par to, ka tā kā tu var uzkačāties visu no tās bumbiņas, bet definitely var just īpaši forearms, jā, tāds, jā, nu, kaut kāds forearms noteikti, jā, vajag uzskačāt, jā. Es nezinu, vai nogrušas. Tev tālāk kaut kāds plecs tu baigi dabūs, jo tev viens muskulis uzņem visu to tur. Nu, jā, jā, ķipa. Tikai es domāju, tas mārketings varbūt nebija tāds patiesākais viņam. Nevar iedomāt, ka Čāls tā kā stundu powerball un tad, ķipa, kaut kāds steroīds fiši, ķipa, kaut kāds proteīns, jā, ķipa. Un tikai powerball kačājās. Jā, jā. Un viņš iet uz trenažēru zāli tikai to darīt. Jā, viņš maksā pa abonementu, bet neko, neviena hanta lai nepieskars. Un viņš ņem līdzi savu powerball. Jā. Skrienot paralēli var, ķipa. Ā, jā. Tas tās ir pa kodu, o, tur mazā produktīvā lieta, ko tu var darīt. Tā kā, tu esi pārāks links priekš zāles. Šis arī ir kaini kā zāle tavā guļamistabā. Guļot. Un tas rāda čāli, ķipa, Melnbaltajā. O, kāda arī es ofisā sēdēju, un tā arī es natrofējos. Nu, bija vāja roka. Jā, bet tad es dabu pārcēlu džimu sev uz ofisu, un jā, tad pie datora kačāju. 30 eiro uztaisīju savu džimu. Es kaut kā biju zālē, tā kā tas ievieti mēģināja tā kā filmās multitaskot, ka tu to treadmill, ķipa, skrien. Viņam bija, viņam zvanīja telefons, viņam bija kaut tā kā Zoom meetings darbā. Viņi tāpēc uzlika to telefonu, un tāpēc ieslēdzis kameru, viņi tāpēc skrēja, un tāpēc sazvanījās. Es tāpēc speciāli netālu stāvēju, es skatos, viņi kaut jau sāka stāstīt, bet viņi tāpēc ļoti ātri aizelsās. Viņi, jā, man šķiet, mums vajadzēja sākt. Un ka viņi, tu nevar tā kā apstādies, un tāpēc, zināk, tev jau sākās alpa, tad tev grūtāk nosit alpošanu, viņi tāpēc bišķi mocijās. Bet tas tāpēc, ko izdarīja Aldis Gobzems, ne uz riteņa, viņš bija. Viņš bija velotrenažieris. Viņš bija uz velotrenažiera un bija mītingā arī. Jā. Jā. Bet nu, viņš nav kaut kāda sieviete uz tredmila. Viņš ir deputāts. Viņš runāja tik pat tā kā eloquently, viņš tāds. Jā, viņš gribēja parādīt tā kā redzēt, es varu fucking mīties un runāt. Tas ir burtiski, es esmu veselīgs. Man literally nevajag vakcīņu, jo šobrīd es veselīgs. Redzēt, es varu pamīties. Šis vien ir pierādījums, ka man nevajag vakcīnu. Jā, viņš jo viņš vairāk sportē, viņš neveselīgāks izstāst. Viņš tagad atkal sāc sisties veselīgāks. Jā. Bija brīdis, ka viņam bija pilnīgi tā kā kaut kāds izkāmēs sevi, bet tagad viņš bišķiņi atkal veselīgāks izstāst. Bet uzreiz, kā viņš sāk izstāst veselīgāks, viņam parādījās tā cēpura. Un tā cēpura atkal pilnībā izbojā izskatu. Bet kā viņš viņu nesā pārāk zāmu šīpa. Jums tur liekas, tur ir kaut kāds sazvērstība, ka viņam ir, nezinu, vēzis vai kas, jo runā, ka ir, un tāpēc viņam ir cēpura. Nu, vai kaut kāds, ka viņš lieto medikamentus, ko tā kā mentālā veselība, kaut kāds medikamentus no kāda tā kā baigi notevē, bet nezinu. Bet jā, tas, ka viņš to cēpura, tā, viņš ļoti tā kā insecure, ka viņam mat atkāpjās. Viņš pat uzlika savu bildi ar cēpuru uz tā savu autobusu tās. Nu, bet vienkārši pieņem, ka tev atkāpjās mat. Jā, jo viņam nav arī tā kā, nav nekas tā kā crazy tam matiem. Tā kā, nu jā, tev atkāpjās ķip, tagad vairāk, jo tev poļbūm ir daudz stresa. Bet jā, tā, plus viņam jau daudz gadu. Plus vēl, ķip, man liekas, cilvēkiem more relatable tāds, o, reku, viņš arī ir tā kā esi kaut 45 gadnieks, kuram ir jobans hairlines. Nevis kādu Armani cepuri, tā pārāk zem uzlikt. Gaišu oranžu cepuri, kas ir visu labi. Viņš sēž saimā iekšā telpās. Man vēsti sastāvšu cepuri, viņš vēlas un nu, nē, man nav. Es vienkārši izstāsts bija tik, nu, tas tik šausmīgi insecure, tā kā negribētos balsot par tādu čaulikam, kas nespēja pieņemt, ka viņam atkāpjās māti. Jā, viņš gatavs kādu Latvijas drošību, ķip, Jā, pakļaut riskam, lai viņam nebūtu cepuri jānovakošam. Viņš būtu kaut kāds Latvijas premjers, teiksim, kaut kāds milzīgs notikums noniek Latvijā, ka to fiksi jāuzstājas televīzijām šos. Ok, esmu gatavs, bet man nav cepuri, tā kā atliekamas 20 aizsūt, lai paņem jaunas 6 cepuri, ka viņš man nav, es neiešu pie kameras. Vismaz mats pamanīs. Jā. Jā. Viņam vajag vienkārši atkal garos matus. Viņam vajag, es viņam bija. Es to esmu jau teicis, jau bizē bieži. I love gay shirt, vai kas. Un tās brilles apaļās. Viņam vienkārši vajag uz Turciju aizmaukt par divām šogām, piecām ielikt savu matus un viss.
Un jau sākumā viņš teica, oh, viņš ielika fake mats, viņš tās, nu jā, bet es iztos labāk tagad. Es saku, oh, viņš īstenībā nav muskuļājums, viņš zālē uzkačājās. Tās, jā. Nu, jā, nu, nu un mani mati tagad, ko tu pateiksi? Viņam šis vajadzētu ielikt, tad viņam tiešām pieteikt naudas. Čilā, jā. Tāpēc jā. Gan... nepietiek laika to darīt. Tas gan parāk. Jā, Ilons Masks piemēram arī, tu esat redzējuši, kā viņš izskatījās. Bezos ielikt matus. Nu, tu Bezos ielikt, tagad ielika matus. Nē, viņam, nu, sen jau. Ah, pagad, nē, pagad. Nē, viņam Bezos ir skūta galva. Ah, jā. Visi viņš uzkačājās vienkārši. Viņš uzkačājās, jā. Visi šitie čovaki tā kā jau 25 gados izstājās, tā kā 45, tā kā balding, visi tā kā, viņiem definitely bija glops ar pirmo miljardu. Ja viņi ir tie, tipa tas nerd miljonāri, kuri, no, kad parādījās tehnoloģijas IT, tad viņu uzsprāga, un tad viņi kļuva stilīgi, un viņiem bija vajadzēja bišķiņi. Jo Ilona Maskam ļoti labi izskatās, tā kā es pat nepateiktu, ka viņam kādreiz ir bijis. Huiņa uz galvas. Ilona Maskam piestāv, bet Jeff Bezos gan ir nenormāli jocīgs vibes. Viņam ir... Jā, skrīps. Viņam vienkārši tāds iekots baigais tryhard vibes, tipa. Jā. Viņš ir dabūjis to savu sievu, kur izskatās pēc kaut kādas 80 gadu bimbo vienkārši, kas, tipa, viņam gan jau liekas, ka citiem liekas, ka ir baigi cool. Mm-hmm. Un tad viņš tur bija kaut kāda bilde, kur bija iztajās, ka viņa runā ar Leonardo DiCaprio, tā kā super interested, tipa. Mm-hmm. Un viņam bija tāds, tipā, tur es tevi nogalināšu, tā kā es tevi viņš mēģina kaut kāds prikols taisīt, kaut kāds tur fleksot, un tas viņam nekas nesanāk. Visiem ir sociālās tāds, tipā, mēs redzam, ko tu dari, tā kā, tas, nezinu. Viņš un Zuckerbergs laika mēģina, tipā, dubai, es būšu tagad seju kompanija, tāds, nu, nē, jūs ejiet fonā, ņem visu naudu, bet, tipā, jūs vienkārši, jūs nepatīkāt cilvēkiem, bet, nē, tagad es patikšu, esmu uzkačājis, vienkārši, nu, nē, tev viss vibes, es pat nezinu, ko tev sākt, vienkārši, tev nevajag sēdi savā pilī un pelna naudu, vienkārši, nelīna, kam es priekšu. Pēc bija tagad video, kad viņš to savu jauno sievieti bija, diešām tikai skatījos uz to Leo, tad, ai, tā acīm skatās tāda smaida, kad, nu, Maks iemīlēsies, un dienas tu esi bagādākais čalis pasaulē, vienkārši, un tev vecēm, vienkārši, tev tā kā, viņi būs savā klātbūtnē, vienkārši, iekārot citu čalu tās, nu, Nu, bet tas ir Leonardo. Kurš vēl, jā, Leonardo, kurš arī ir, tā kā, nu, vairs nav vispār savā pīkā, viņš arī ir esmu. Jā, jā. Ja es būtu kaut kāds Captain America, tad vēl tās, nu, jā, viņš tāds, nu, pārspīlēt izskatīgs, nu, viss, bet viņš tāds, nu, tāds čalīts, bet, nu, viņš ir slavens, bet, nu, tavs viesis slavens, viņš ir bagāts. Jā. Kuzin. Tā kā man ir dīvainā veidā viņa bišķi žēl. Viņš ir Zuckerbergs, tā kā bišķi žēl. Man ir tāds, ka viņš tiešām, tā kā, visu laiku ko čeis, tā kā mēģina. Yeah. Piemēram, nu, viņš uztaisīja to Amazon lietu, kur viņam tiešām ir talents, kur viņš var būt top 0,01% pasaulē, ir, tā kā, veidot logistikas, ķipa. Yeah. Likt, tā kā, kaut kādas, jā, kaut schēmas veidot, ķipa, kā tur strādās visproduktīvākajā veidā, ķipa. Bet pārējās citās lietās, ķipa, nav tās. Viņš tagad, piemēram, arī... Viņš tāds, Ilona Maska, tipa, viņi visi mīl, tipa, viņam ir tik liels tur audiens, un tas, es arī būšu, tagad iešu, mēģināšu iekarot mēnesi un stuff. Un tad viņš tur kaut ko dirsās ar Ilona Masku, un tad beigās izrādījās tā, ka viņš tur kaut ko... Viņš mēģināja iesūdzēt viņu tiesā par kaut kādu lietu, un papis beigās... Tur, man liekas, nebija par to NASA kontraktu? Par kaut NASA kontraktu un kaut kādu inovāciju, ko tur, nezinu, ko nevar sadalīt vai kāds, bet viņš beigās papis un iztījās stulbi, plus viņš vēl iztījās bitter, ķipa, tā kā uz Ilona Maska, ķipa, nu, kur neizgāja galīgi. Jā, man liekas, nav tā, ka viņš atnāk mājās, viņš bļo, kā man veicies dzīvēs, izmiņš, viņš tās, nu, kaut kā man necien, nevien stāpēc, ko lai, mošku vēl viens sievas, nezinu, ko iesakiet idejas, kā lai es patīk cilvēkiem. Viņš vienkārši, man liekas, viņam ir tas, ka viņš grib dominēt, viņam nepietiek, ka viņš ir bagātākais čalis pasaulē, viņš grib arī to Marsa lietu, tipa, un tad, nezinu, automašīnas, viņam nesanāca, telefonu nesanāca, viņam viņš vēl un visu. Jo viņi visi bijuši nūģi, viņi tādi vienkārši, ok, es biju nūģis, man tā īsti necienīja, man tā, es nepatiku mētnēm, man nepatiku, bet tagad, tipa, nu, ja esmu bagāts, tad tagad es patikšu visiem tās, nē, īsti tāpatās, tā kā mēs tev, tā kā tu esi malnots, kas sasniedz, bet tāpat tu īsti, tā kā neesi tāds stilīgais, viņš tā kā mēģina, nu, kas viņa aiz, es būtu lidošu kosmosā, tāds, jā, bet tāpatās, tāds, kaut kāds nūģis, ka tu to dari, kad Elonas masās savu višķīt, bet tev kaut kā tīzli kaut kāds Tā kāpēc viņš lidoja kosmosā, viņš taisīs Amazonas raķetes, vai viņš vienkārši vēlējās? Nē, viņam bija tāds, tā kā, es Blue tagad, Origin viņam ir. Es tagad pivotošu būšu Space Explorer, probably daļa, tā kā, mentāliem mehānismiem kāds. Jā, nu, ja es garantēju, ja Masks nebūtu to izdarījis, viņš, es nedaru, vai būtu iedomājis to. Probably, bet pirms viņam bija tas Richard Branson, kas uztaisīs savu raķetu un lidoja, tā kā tā ir tāda veca. Kurš visiem liekas cool jacks, jā, viņš bija... gariem matiem, tās, jā. Jā.
Jā, bet Brensons, tā kā, viņš ļoti ilgi viņam bija tās lidmašīnas, un viņš tā kā, mēs kaut kad kosmosā lidosim, un tā kā tas nevis visu laiku nenotika, un Masks vienkārši aizlidošu kosmosā, un viņš pāris gadu laikā jau sāka tā kā testēt raķetes un visu to darīt, un Brensons vienkārši visu laiku solīja, bet nedarīja. Bet viņi arī kaut ko palaida, vai ne? Jā, kaut kādu, vismaz test flights bija tam, tas, ko viņš sen jau piedāvāja, ka varēs, ķipa parastie cilvēki, nu ne mēs, bet vēl parastāki par mums augstāki, ka viņi varēs ķipa nopirkt ceļojumu, nu ne ceļojumu, bet tā lidojumu kosmosā un jā. Jā, jo viņam bija tas šaus, ka man bija kaut 10 gadus skatījos, viņam bija tas realitāte šaus, ka viņš kaut kāds biznesmenis pasaules, viņš jau tāds, o, tūlīt jau mums būs gadā, kaut kādiem 10 tūkstoši, viņš lidot kosmosā un pagājuši 20 gadu un īsti. O, tieši tā es atceros jau no tā šova laikiem, ka kaut kas tāds tika pieminēts. Tas, man liekas, šitādi visi bija vairāk, nu, tā kā investoriem vienkārši tāds, ķipa, o, kompānija ir, nu, baigs požā nākot, nu, ķipa, tas viss. Viņš baigs sev reklamē, tas bija daļa no tā visa. Možiņi vienkārši tajā laikā tie investori neredzēja potenciālu nopelnīt, un tagad, kad Masks un tas tur plikais galva, Fantomas, viņi domā tā kā lidot. Jā, tad viņi tā kā Virgin bišķiņ sasparojās un arī palīd uzreiz. Tā kā jā, tās ir tas Space Race. Man liekas, ka galvenā lieta viņiem vienkārši ir tas, ka viņi ir tādi ļoti autistiski, ķipa. Ilons Masks varbūt bišķiņ mazāk, bet nu arī, ķipa, es skatījos kaut vēc uz Jeff Bezos interviju, un tur bija tāds O, es senāk katru dienu ēdu saldētos picas, līdz man kāds pateica, ka jāēd veselīgi, jo tā kā, tas ir tā kā HP tavam ķermenim vai kaut kas tāds. Viņš tur stāstīja rīziņu, viņš tāds, o, un es tagad katru dienu ēdu šo lietu, ķīvi. Kaut kas tā kā, kas tajā pat tāds pēternēm, ķīvi. Viņi ķīvi mēģina būt tādi humble, ka bija tas vidīs, ka viņš brauc kaut vecu Hondu, ka viņi intervē viņam tās, ja jautā, ja tu esi tik, bagāvs, samlīdzīgi, kāpēc tev kaut 15 gadus vecas Hondas mašīnas tās, o, es pat neviedomājos, nu, Jo jau kalpo, tad kāpēc mainīt? Viņam īsmēr tagad sešas mašīnas, kas tagad tanki uztaisīti, lai tev necāršējumiem logiņšos. Bet īsmēr esmu vecs Honda tāds, ne? Tu, Uz interviju viņš atbrauc ar vecs Honda. Kas ir bēdējais tagad bagātais, kas vienkārši pokoji necenšās fiziski izskatīties? Viņš šos, man liekas, es Jack Ma, viņš šos, es maz ķīnētītis, es neko nemēģināšu. Bet Jack Ma kaut kādiem ķīniešu miljardēriem ir tāds vibes, ka ķipa, ok, tu esi miljardējis, tu varētu nomirt. Jā, tā nav nekāds tā kā power. Nav tāds tā kā vibes, ka ķipa, o, es daru, ko es gribu. Tu esi kaut kāds Hitler piektais nozīmīgākais cilvēks. Jā, jā. Tu baigi droši, ķipa, it kā tu teiksim, pateikt, o, apcietnēšu šo cilvēku, bet teiksim, tu neesi baigi drošā pozīcijā. Jā, es ķipa Staļinā kaut kāds čoms, ķipa, vai ne? Es dabūju šo lomu, tāpēc, ka pirms tām sešas nošāva, un tad piedāvāja man. Tā kā, man Ķīnā tiešām tā kā, nav jēgas būt bagātām, ka tev kompānijas, tā kā, tev tik milzīgas anxiety, ka tāds, nē, labāk, uz labāk fermā dzīvot. Jā, plus vēl kādā brīdī var teikt, o, mēs vienkārši regulējam tavu industriju tā, ka tagad mums viss būs profits, tagad tev. Tagad tikko, ķipa, ķīniešu real estate markets pilnībā sabruk, pretty much, ķipa, kad amerikāņi investori dusmīgi, viņš nogriez nost. Kas notika? Viņi jau arī bija sataisījuši, ka roču viņi taisīja visu laiku tās pilsētas, tā kā, ķipā, tā kā, kāds projekts vienkārši, o, te būs pilsēta ar miljonas cilvēkiem, te būs pilsēta ar miljonas cilvēkiem, bet ar brīdi tas vienkārši, tā kā, pārvērtās tajā, ka, o, ir investori, kur grib investēt kaut kur, tad uzceļ, ķipu, un tad pārdod bišķi dārgāk, tā kā pilnīgs burbulis, ķipu, kas nevar uzturēt sevi. Un tur tagad arī actually daudz tās pilsētas vienkārši jauc nos, tā kā, uzbūvēta pilsēta. Vienkārši vesela pilsēta, kur ir tukša, tagad viņi jauc nost, nu kaut kāds dīvains kapitāls. Ja, Maks, es jau tagad vidusskolā mācījos, tad bija visi tādi, o, viņi tās ķīniešu pilsētas, vienkārši tagad ghost town, tad bija pat tur tagad tūkstošiem ēku un viss tukša, un tagad bija, nu tas jau pēc kāda laika tagad sapraks, un tagad beidzot pēc 10 gadiem tas laikam notika. Jā. Jā. Ne, jo nevar jau tur arī būt tā kā vēl baigi daudz, vai, nu gan jau tur pietiek vietu vairāk cilvēkiem, ko zinu. Ir agašo putiņas. Kāds ir iemesls nojaukt pilsētu, jo viņa netiek viņa vienkārši tā kā izmaksā visu laiku. Jā, poļ bum. Ja piestāv. Jā, nē, tev kaut kas laikam jāuztu. Tas asfalts, nu, kā saliena. Bet salienā beidzot ir kaut kādi cilvēki. Man. Tas tā kā, braucot uz Jūrmalu, starp Rīgu un Jūrmalu, tur ir tāds saliena, jaunā pilsēta. Jā, tur ir tas uzraksts. Jaunā vieta, kur būvēt ģimeni. Vai zēja toņos jau, tu vari iegādāties un dzīvot zēja toņos dzīvoklī, jo viņiem vislaik viņas grīma zemē vislaik tā ēka, un tie čalīši tagad sapisās, viņam, jā, mēs tagad, viņi tagad teica, o, jums tagad nav jēgas uzcelt, jums būs laik tagad jāliek jaunu pamatu, un tagad
jūs papasīsiet naudu, tad labi, mēs pohuju jau sākam investēt, lai nesās nesmuk. Mēs pohuju pabeigsim, bet tu man liekas neviens. Tu vienīgais, kas bijis, ka viņi filmēja to sūdu šovu kaut kādu. Tajā sūdu talpās, šovu? Kur latviešu, latviešu kaut trashy šovu viņi... Viens sejā viņi filmēja kaut latviešu matrikas. Filmēt kaut... zētoļos. Jā, tā bija. Tā viņi atpelnīja 0,1% no tā, ko viņi ielika. Kāds points būvēt kaut zētoļus ir tik daudz tāds masīvs, milzīgs, tā kā pamests sēks, kuras varētu saremontēt, gan jau būtu lētāk. Tāpēc, ka tie nav zētoļi un tu nevari nosmelt kaut ko no tā projekta sev. Jā. Tas zētoņš izskatās tagad, ko bagāti krīvi vienkārši sašņaucās, bet zini, kas ideja nākot? Latvijā, viņi pasies, ka viņam augtu tos, vienkārši mums būs vislielākā, smugākā ēka, viņš visi bagāti dzīvos tajā ēkā. Jā, tā esam vienkārši, viņš sāk par kaut kādu pusgadu aizsāk. Bļā, mums jāpasās vajadzīgs, kas pasās, vienkārši, jūs purvā uztaisījāt. Ai, blīn! Vai mēs būtu plusā? Tāpēc te bija tukša zemē. Jā, ģipa, pasies glābu lokāciju, blākus ūdenim tās. Jā, jo tu kurvs ir, tu nevar taisīt debesu skrāp. Labi, apdabīja vispār bija kaut kāda pilna ar tādām vietām, ar kur nebija pat nedzīvot jau cilvēki vienkārši sacelts. Tagad viņi arī, ja pat tur pārtaisīs visu, tagad būs, viņi ies no tām šosejām, viņi tagad taisīs tā kā zviedru variantā, tāda apzaļumotos zemi. Tu teici Abu Dhabi? Jā, jā. O, viņš ir. Jā, Dubai skaitās tā, viņi tādi it kā smūk, bet visi saka, ka viņš tādi fake pamestu. Jā, tur ne, ļoti neatdzīvot. Paga, Abu Dhabi ir Dubajā vai kas? Vai tā cita? Jā, man... apvienoto Arabu Emirāti un Dubajā, un Abu Dhabi ir pilsētas apvienotas. Ah, fuck, jā, viņas ir divas dažādas pilsētas. Jā. Man kaut kā likās tā kā... Dubai vai tā valsts? Dubai ir galvas pilsēta. Abu Dhabi, jā. Ne, Abu Dhabi arī ir pilsēta. Tās kā to valsts? Apvienoto Arābu Emirāti, kuriem galvaspilsēta ir Dubaja. Plus, tur Saudi ir pilsēta. Nebija Dubaja. Nē, ja tu mani pazaudēji. Bet, ko izin, jā. Vispār ne, paga. SU. Vienkārši es tagad strādāju darbā, kur man ir jāsūta lietas arī uz Dubaju. Jā. Un es biju pārliecināts, ka tie ir... Kāds influencer. Latviešu krievu prostitūts. Jā. Mēs importējam. Tā, šeit ir 10 000 sakotāji. Mums tādās pasūtījums par 60 sievietēm. Mums jāsavās un jāiesūta Dubaju. Bojāts iepakojums. Jā, es lasīju kaut kādas tur visu laiku var dzirdēt kaut kādas story, tā kā kaut kāda modele, ķipa, comes forward to, kas notiek ar viņu Dubajā. Un tur vienmēr jau šūkiem tāds, ķipa, jā, viņi prosti tā kā ar tām mašīnām izrīkojas, vienkārši tāds, ā, jā, ķipa, nu, saplēsam, jā, tur. Tad, ā, tu varētu, ķipa, mēs atsūtījām 100 000, bet tā var izsist visus zobus, ķipa, iečurāt mutē, un tad tieši tāds stories bija, ka izsit visus zobus, bet pēc tam kaut 2 000 000 aizsūtīja or something, ķipa, un... Nu, tā kā tas ir kaut kāda, tagad nesen bija kaut kas parādījās, to es redzēju, jā, tas pizdzēts. Kas nākoji, ja bija iedomājies, teiksim, mēs sēžam kā bagāti dubieši, bet, ja zinām, pasaucam vecenis, un plus man ir tāda inčīga ideja, moš jums nepatiks, bet moš, es izsidīšu zobus viņai, iemīzīšu mutē, un, ķipā, tas būs tāds, kaut kas jauns. Cik mēs varam samesties? Jā, 2 000 000. Jo es vienkārši pieņemu, viņiem ir... Viņam gan jau ir tā pati lieta, kas kādiem šitiem, tur Billam Clintonam vai kādiem šitiem, tur pedofīliem, ķipa, kas tur bija ar Epšteinu bija, ka viņam vienkārši ir viss tā kā nauda, visi var, un viņam vienkārši ir literally ir garlaicīgi. Tie Arābi tev ir kaut kāds, tev valsts maksā nodevs, ķipa, kaut kāds tur 10 000 mēnesī, tu vari dabūt jebkuru mašīnu, jebkuru sievieti, dabūt tur no Instagram literally izvēlēties. Nu, tas ir boring, ķipa, nu vajag kaut ko tālāk. Tā Pusiņiem valstī neļauj, tagad, teiksim, viņam nav ļautas iedz balītiem, kur, teiksim, meitenes dejo, un tam līdz visiem tagad, ķipa, sievas, un tu nevajag tagad, vai tu eji šopingā, tu eji uz filmām, brauc mašīnu un viss tagad tev. Cik tu ilgi bija ies uz filmām, brauc mašīnu, tev apnīgs kaut kad, kaut kad vēlēsies visi zobus baltai sievietē un iemīs mutā, lai kaut ko sajust vismaz. Jā, tas vienkārši no tā, ka viņiem nekas nav jādara, viņiem vienkārši ir nauda. Tad tu vienkārši, lai nesaiet uz viestā, Viņi nedomāja, ka viena no tiem, nu, es turpināšu maksimāli strādāt, pat ka man būs 3 miljardi. Jā, tas maks sūdīgi, tev ir garlaicīgi, plus mošku tev būs, mošku noteikti sliktāk kaut ko dzīvē, tev būs vainu sliktāk, vai tagad, jo, ķipa, o, tu pūstaisi biznesu vēl vien, tagad tev būs nevis miljonas, bet 6 miljonas, nu, kāpēc, ko es braukšu vēl mašīnā, man jau visi.
Jo arī tas šoseis, kā man ir radušies iespēja, jo tur bieži tie video, kur viņi braukā uz divām riepām, prosti pa šosei, milzīgi. Tu domāji, tā kā, jā, neviens nekur kaini nebrauc, vienkārši ja viss savākšies pilsētā, tad, oh, mēs varētu braukt uz vienas riepa šodien, pamēģināt, kā būs, ķip. Un viņi arī nositās. Jā, kad te fujek pa logiem karājas laukā, tad viņi apgāšās mašanā. Jā, bet viņi actually arī tā kā nositās ļoti daudz, un tas ir kaut kāds otrs lielākais cause of death vispār, ķip, tajā valstī, ķip. Nu, visi grib justies dzīvi. Jā. Mums bija skolā divi tādi fujie, kas bija no, viņi nebija no Dubais, viņi bija no bagātām, no Islām valsts, bet no bagātām ģimenēm, viņi saisūtīja uz Eiropu, lai viņi ķipā tur. Augstskola? Nu jā, ķipā HSL. Mums bija divi tādi, un jā, viņi bija tādi vienkārši, nu divi, viņi tiešām, kad viņiem tāds, oh, nu šī tā kā, nu tev, viņi nezin, kā uzvesties. Viens čals vispār tā, ka viņš vienkārši laiku uzmācās sievietēm, viņš jau saldās, jā. Un viens bija, jā, viņi abi divi bija tādi, tā kā ķipa modernie, bet viņi tādi, tā kā ļoti, ka mums bija, teiksim, diskusija, ka to dāņu, kartūnisti nošāvē, kas viņš uzzīmē Muhamedu. Jā, viņš tad, bet nu nakū viņš zīmē, tagad viņš bija pelnījis. Wow, tad viņš tos, viņš tad viss modernākais no savas valsts, viņš mācās Eiropā, Soros skolā, viņš tad, jā, viņš bija pelnījis, ka viņš. Tas fucks bija. Teiksim, iet kaut meitē mājas, viņš seko viņai visu laiku pa ielām seko līdzi un smaida. Viņš apsaist. Tad arī actually. Nē, viņš beigās izmeņ, viņš pusmiņš tagad. Viņš visu tagad creep outoj. Un plus viņam bija, kad viņš visu laiku tā kā, zināt, tev tā, ka tu iesniedz kaut kādā eksāmenu, vai tagad esei, tev iemet tajā, cik tu esi čītojis tajā programmā. Yeah. Un viņam bija visu laiku, ka viņš kaut 92% kopēts, 88% kopēts. Viņš kaut kāds 2,5 gadus viņa vilka līdzi, tāpēc, ka viņš nu maksāja no kabats. Un beigās, ka visi tādi, nu, bļa, nu, jo, kāpēc šis cilvēks nav vismaz no skolas? Ja viņš jau vismaz uzmēr, ka jau jūs no viena nemetīsiet laukā. Viņam bija tik milzīgs spiediens, ka viņi to vienu fujaku beigās izmet, kas vienkārši visu darīja, ko nevajadzētu. Jo min, es šaubos, ka viņam ķipa būtu kaut kāds tuition fee, cits, ķipa, I guess. Nē, viņam gaņok lielāks. Jo viņam lielāks, man liekas, ka... Jo zini, ka, teiksim, es nezinu, kā mūsu skolā, bet, ja tu mācies Stradiņos, ka tu esi Latvijas, to jāmaksā, teiksim, es nezinu, 4000 gadā vai kaut kas tāds. Bet tu esi no Vācijas, to jāmaksā 25 vai kaut kas tāds. Pareiz, jā. Viņam pats, ka, teiksim, jo viņam jāmaksā kaut 40000 gadā, bet tu esi Eiropas skolā, bet... Latviešam... Jo tāpēc, ka tu ķipa esi Eiropas skolā? Jā, jā. Okay. Būs viņi zini, ka, teiksim, kaut kāds... No bagās ģimenes, ķipa, tu viņam pasakot kaut summu, viņš tāds, jā, okay. Ķipa, jo tas viņa dēls, viņa neņems kaut tās normālās skolās, viņš vienkārši tās, nu, stūps un dīvainci. Mm-hmm. Bet šitajā skolā, ķipa, nu, mēs paņemsim, bet nu, no jūsu valsts, zin kā, tad nav Eiropas Savienība, jums būs lielāka cena, vienkārši viņam sēns, kaut multimiljonārs, tās, nu, jā, okay, pohuj. Nē, ja tu viņu izmet no skolas, vienkārši, tas, nu, ir tā ir tagad, nu, privātā skola, tagad tevi akcionāri, kas vēlas nopelnīt nav, vienkārši, ja mēs viņu izmetīsim, mēs papasīsim, katru gadu 25000, mēs kopā 100000 papasīsim, tad, nu, tad pohuj, pārcelt tālāk. Tā, tā ir biznesa skola. Labi, tev nav, tev varbūt nē. Es atceros, Zviedros bija kaut kāds, tā kā, tur skolas, tā kā, biznesa stratēģijas. Āķi, kā piesaistīt cilvēks? Es atceros, bija kaut kāds, jā, konkrēts cilvēks, bet tas jau droši vien visām augstskolām, jo tomēr viņas jau ir, tā kā, tad biznes mūsdienās. Kāda jums bija tā kā lekcija kā, vai kāda? Nē, nē, es atceros, bija viens kaut kas tā kā cilvēks, kas plāno, tā kā, lai tur viss ir safe ar budžetēm un viss, tā kā, lai būtu tāds economic growth arī visam, un, visam nevis pie prasa skolu. Jā, bet tā nu, dīvains izsaka, ka tu pilnībā privāta skola, vienkārši tad loģiski, ka tu vēlies, ja man būtu, teiksim, savu skolu, nu man jau kā ģēgmē mēs laukā cilvēks. Nu, tīpaši, ja es uztais jaunu skolu, Es sākumā visus paņemšu un visus tiks tālāk un visus pabeigs. Tad, Nu, prestižiem, I guess, jo ar prestižu tu var pēc tam absolūt, ja tieši tam cilvēkiem tāds, o, šī ir ļoti tā kā ekskluzīva skola. Nē, viņi tagad laikam palika ekskluzīvāk manē, bet es pieteicu, es biju kaut kāds pats pirmais vai otrais gads, kas mācījās, viņi ņēma visus. Un tad viņi, RGSL? Jā, viņi ņēma, viņi no kaut kādiem 150 un nepaņēma 20 kaut kas tāds. Bet pēc tam viņi tagad tādu, o, to jātiek, to vajag labas atzīmes, viņi tā kā uzkačājās, bet sākumā viņi tādu, jo to vajag dabūt cilvēks, kas pabeidz. Jā. Un tu nevar tā, ka paņemt to, mēs ņemsim tikai labākos 20%, ka to būs 18 cilvēki, ko tu iesnēks viņiem. Mēs neesam pārbaudījuši šo skolu, tā kā, es nezinu, kā mēs piesakos tagad vispār. Jā, Zviedriem, tas, man liekas, nostrādā ļoti kā marketings, jo tur sākumā mēs ņemsim tur labākos no pirmās ģimnāzijas, un tad tie pirmie, kas pabeidz, kaut 90. Tā kaut CEOs, tur filmu, un tad viņi var teikt, tipo, o, tu būsi daļa no...
influential cilvēks. Bet jūsu skolai bija labāk, jums bija tā kā, mūsu piekabināja klāt jūsu skolai, jo tāpēc tās bija it kā RGSL telpas, un jūsu skola bija mūsu it kā telpās, un jūsu skola bija tagad, nu tiešām, ka tu ļoti labākas kvalitātes skola, un mēs bijām, ka, oh, mēs esam tādi kādi viņi, bet īsmēr mēs nebijām. Esam līdzīgi arī. Jā, šo, ja tu, nu, tu spos, ka Zviedrovs mācījās, ka nē, tā kā Zviedrovs tev bija liels pisaks, tik tiekšā un cilvēki mēģināja, un mūsu ņēma, ka viss, kas pieteicās. RGSL vienkārši viss izstās bagāti, tā kā vienkārši viss izstās ļoti tīri kaut kā. Es gāju apas vidusskolā. Viss tas man stāsts. Kas tev mīļākā atmiņa? Man čaļi no Abu Dabī nemācījies ko? Bet tev, tev vidusskolā, fuj, bet vidusskolā, augstskolā ko tā mācījies? Jā, es sāku... Zāģiešanu, ja tu mācījies? Ko? Zāģiešanu. Jā, zāģiešanu. Es, jā, doktors esmu. Saibīs. Nē, es sāku RTU. Tā kā gribēju aiziet uz arhitektiem, tāpēc, ka man teica, ka tas ir kruti. Man nebija vispār tā kā, neteiksim, ko man bija interesa arhitektūra. Tad es, bet tur es netiku, jo tur bija maz budžeta vietu, un es knapi tiku enerģētika un elektrotehnika, kur man nebija jausmas, kas tas ir. Tas ir tik fucking garlaicīgi. Tas jā, un, bet es tiku knapi, jo tur bija ļoti daudz budžeta vietu. Un jā, tur es nomācījos vienu semestri. Es tā kā sapratu, bet tajā kilmī vienkārši. Es te negribu vispār. Tikai fizika bija daudz, ne? Un tas tā kā pirmais semestris, pusgads, tā kā basic advanced math. Un visur tā kā basic tam, kas man būs vajadzīgs. Un es tā kā, es jau, man zaibāli jau riktīgi. Tas ir labākais, ka neviešu. Nu, es nezinu, ko lai mācos. Laikam šīs enerģija izklausās interesanti, tā kā es nezinu, ko tu mācīsies. Nu, es gāju ar domu, ķipa, man teica, ka te var nopelnīt nākotnē, tā kā ja tu strādāsi. Bet man vispār neinteresē, un es pats arī īsti nezināju, kas man interesē. Tad es strādāju strojkā līdz nākamajam mācību gadam. Tad es Latvijas kultūras koledžā mūzikas managements. Es pat tik parunāt nevaru, kāpēc man ir skolā līdā. Bet jā, tur es nomācījos, un tāpēc, ka man bija tā kā, ok, es varētu kaut ko ar mūziku darīt. Tā kā, un es pat nezināju, mūzikas managements nav reāli mūzika, bet tas ir managements. Slikti krāno profesiju, tā ir mūzikas managements. Es zinu, jā. Bet visi ir bez beatmaker bija šeit. Tas ir tas, ko es gribēju darīt. Jā, beats viņš taisīt. Man liekas, būtu tāds tā kā, kaut kāds, bišķi tā old school hip hop beat viņš varētu taisīt. Es domāju, teiksit, bluegrass, banjo. Nē, Drill taisa loko beats. Bet es taisīju kādreiz beats. Jā, es liku draugiem LV, kad bija mūzikas sadaļa, es tur liku savus beats. Un zini, grafomāns? Jā, es dzirdēju. Zinu, jā, viens no sliktākajiem latviešu referenti. Es zinu, es zinu. Viens no drausmi. Probably ir vissliktākajiem lirikām. Pēc tam pateikšu vēl par sliktākajiem lirikām. Bet viņš man uzrakstīja vienreiz, jo man bija... kur tu teici gailīti beats? Un viņš tā kā teica, o, brē, jā, varētu kaut ko sastrādāties. Un es tā kā tieši uzreiz... nesam pasūtīju, kur tu teici gailīti beats. Mostu bija kalvi. Tas ir, jā. Man bija anonīmi. Bet jā, un tad viņš tā kā, jo, davai, jā, tad sazināsimies. Un es viņam uzdevu tā kā par mūziku jautājumus, tipa, tie ir interesi pēc, jo man pirmo reizi tā kā, viņš tipa zināms skaitījās, un viņš pirmo reizi man kāds tā kā man uzrakstīja, vai vispār es runāju ar tādu, un es tā kā, ej, tu esi mēģinājis tā kā dziesmu 3/4, tipa, bītu, ja? Un viņš tā kā, brē, es nezinu, par ko tu runā vispār. Un es viņam aizsūtu tā kā basic kikus tā, bumts, tas saka, šis 2/4 vai 1/4, un bumpa, aizsūtu, ok, šis 2/3. Un viņš tā kā, bļa, es nezinu, kur ir atšķirība. Man viss izklausās vienādi. Jā, viņi viss izklausās vienādi, un es tā kā, ok, labi, never mind. Un viņš teica, jā, ok, uzsazvons apmēram, tā kā uzsazināsimies, un viņš arī mani nogaustoja. Jā. Palika man skurta teica, viņš palika intimidēts, viņš kaut kāds nūģīts man kaut ko stāst par cetru. Jā, tu viņam lika uzties mazam, ka viņš šāds on fuck man. Jā, viņš tās, o, kaut kāds pretentious, kaut kāds runā par... Bet testē manu intelektu. Jā, runā par ritmu kaut ko. Bet nav tavs beats bijis kaut kādā dziesmā, kas tagad eksistē kaut kā? Nē, come on. Mans lielākais sasniegums ir, kad mums bija skolā kaut kāda disene, es nezinu, kādā sakarā kaut kāds pasākums, bet kriču disene, un čalis, kurš lika mūziku, viņš uzlika vienu manu dziesmu, kas bija Pūtvējiņi remix, klubu remix, un kur Pūtvējiņi, to Imanta Kalniņa, ķipa, vai? Ko? Ir divi Pūtvējiņi? Nu, ir daudz Pūtvējiņi, jā. Tā ir dziesma? Ir divi, Imanta Kalniņa un Kalvi. Jā, tā otrā. Jā. Un runājot par sliktākajām lirikām,
es tagad viņus neatskaitīšu, ja, bet varat vienkārši pārbaudīt paši. Grupa Sekta, viņam man šķiet ir arī dziesmas nosaukums Sekta, un tur ir, kā viņu sauca? Bļēs, pēkšņi aizmirsu. Kriča Čalis ar pliku galvu, un bļē, nu tik drausmīgi. Nav ritma, nav atskaņu, izklausās, ka tā kā ir ierakstīta saruna bijusi, un tad uzlikt bītes apakšā. Viņš vienkārši random frāzes sāk mest vienā brīdī, un zini, kā jūs nedzirdat, tā kā liekas, ok, cool, kā yeah. Okay, Sekte, es, varu, es dzirdēju ļoti daudz, ļoti sliktu reperu. Viņš ir SoundCloudā, kur ir tiešām jau kurš likt savas dziesmas, tur, tur var atrast ļoti labu stāvu. Bet Daniels, poļ, viņš attaisīja beatus, un viņš man liekas, uztais, viņš man liekas palaikam, o, iečko liepiņ, kā tev patīk šīs, es tāds, viņš, es esmu iečkoši, bet es, kāpēc man sūdis no mūzikas neiezinu, kādi nozīme no viedokļa. Viņš tieši taisīja, kad tā latviešu tā pūt vēļņu veidīgiem. Savu beatu, tad īsmēr jūs abi divi to pašu lietu taisījāt. Es teiktu, varētu par identiski. Beatiem runāt. Jūs varētu kopā taisīt, vai jūs varētu uztaisīt. Yeah. Te vēl ir mūzikas management studija, izglītība, jūs varētu uztaisīt studiju, kaut ko klēbot, tā kā es domāju, tas varētu būt mērķis, varbūt tas stand-ups ir jāpaliek malā nedaudz. Tu jau vīnē balvu, tagad pietiek. Tu jau uzvarēsi. Es esmu sasniedzis visu, ko var sasniegt. Ko tu tālāk Latvijā sasniegsi? Es domāju, ka es, tas, ko es sasniegšu, ir duets ar Danielu Purviņu. Jā, Krievijā kaut kur varbūt, tur ir lielāka auditorija. Krievijā. Jums ir kopā bīt uztaisīt, nedod ko tā, teiksim, sīpenētas meitai, kas tagad mēģina ielausties šo biznesā. Iedod viņai, es būtu mēģinē. Kas te? Viņa mēģina, actually. Jā, viņa uztaisīja šovu savu meitu kopā, ja pasīpinies ar savu meitu, viņa aicina visādus cilvēkus. Bet tagad man ļoti grūti pasiest, tāpēc, ne, nu, tā meita ļoti jauna, tagad es nenāsiet, oh, jau cringe, bet tagad 19 gadi, tagad to nav viegli kaut kādu skuteli intervēt. Bet viņa visās epizodes tāda, oh, man tagad baila kaut kā jautāt, esmu uztrauksies, un tiba, būs tā akurģi jautāt. Viņa tiba, viņa ļoti tāda, oh, esmu akurģi, vai tiba, es pisos, man seksis patīk. Un ja mamma sēž blakus, viņa, ja viņa strādā seks veiklā, tad viņa stāsta par orgasmiem un tamlīdzīgi, man, yeah. Jā, man grūti pastīties, nezinu. Moši jauniešiem patīk, bet man tāds, man tā kā. Tas ir tajā sīpenītas podcastā? YouTube, jā. Ok, es neesmu redzējis, redzēju. Kā viņa savas nekuļi? Galvā pūtna, galvā sūka, kaut kas galvā, tev pūtna bet, galvā. Bet tas sīpenītas, viņa redzēta, jā, viņa redzēta. Jā. Instagram. Es vispār nezinu, kas notiek. Tad pasaka, o, oh, sīpenītas meita, es tā kā, viņa ir meita. Un tad tagad viņi vēl dara kaut ko. Visi, bet, kur jūs tā kā sekojat līdz tam visam? Es arī neskaidu, esmu ārpus Latvijas popkultūras, tā principā. Es tikai no kāļa dzirdu un varbūt kaut ko vēl kaut kad, kāds piemiņķi. Es arī, tā kā, ja tagad nākšu ar divu mēnešu intervāliem, tad es uzzināšu, tā kā, kas notiek. Jā, jā. Es tikai laikam iemetu YouTube podcastu vai latviešu podcastu. Es meklēju kaut kāds jaunos dīvainos, bet jau tāds, jo dīvaināks, jo labāks, ko tu seši fujek viens mikrofons. ka ir noteikti daudz labi. Yeah. Bet īstenībā tagad mazāk, jo sākumā bija, kad tos bija LV Jarans YouTube, es tam biju. Yeah. Viņam bija viena epizode, kad viņš sēdēja, viņš intervēja kaut citu YouTube, to Santa Bušu. Viņš sēž, un ģipā, nu, viens saskatā intervija tā dīvēm, plus viņš nemāk, viņš jauns, bet tas, ka viņš sēž, viņam bija biks, tā kā uz biksēm ejākuls visu. Viņš bija tā kā cits kulakās, laikam bija tas viss bija tā kā acīm redzams spērm uz biksēm. Un viņš vienkārši tāds sēž, un viss komentētās, kas tev uz biksēm vēst, viņš tāds, o, nē, nekas tas nav vienkārši. Bet tu, zini kā, esmu bijis tīni gados, zini kā visās nākot, tu uz vienām biksēm laik beidz. Un viņš vienkārši sēž un nopulsē. tas ir redzams vēl? Jā, nu, vismu, nu tagad es skatījos, jā. Jā. Man liekas, tās epizodes vēl pastāvēt. Heavy, heavy. Jarām ir tāds vibes. Jā, onānis vibes, jā. Viņš mīl onā. Ja visiem patīk, bet viņš nākoja mīla, viņš izstāst tāds. Jā. Ok. Visiem kaut kādiem Twitch streameriem, tā kā kaut kādiem džekiem, kuriem ir pāri 30, un viņi kaut kādiem Twitchās, viņi ir tik weird vibes vienkārši, es nezinu, kaut kas tur nav. Tāpēc, ka viņiem nav skill, lai varētu ārpus mājas iziet un pelnīt naudu. Jā. Un arī tas skills tā kā degradējas, esot mājas visu laiku un skatās. Nā, bet ja tu esi kaut kāds liels Twitch streamers, tu pelni 40 000 gadā, tad... Nē, ej celtniecībā nopelni, nē, kāpēc? Jā. Twitch streamer, jo es arī skatījos kaut kāds most successful sieviete Twitch streamer, kur tur, tā kā, nu viņa katrā kadrā ir tipa krūtis, un tad viņa dara kaut kāds random lietas tur. O, tipa, iei tur kādā vannā ar Pickle Rick mantiņu, tipa, kaut kāds random stuff, tipa. Un viņi tā actually tik daudz strādā, bija kaut kāds sižeti par viņas nedēļu.
Viņa burtiski nevienu brīdi neatpūtās. Viņa teica, ah, jā. Man jāizklaidē Twitchā ķipa, tad jāiepasto Instagramā stories, tad Twitterī, tad OnlyFans, tad Patreonā. Ķipa burtiski bija 10 čaneli, viņa visu laiku tāds menedžer tāda, ah, tagad dara šito, ķipa. Un viņa tā kā kaut kāds klauns, tā kā visur tāda, oh, es esmu jautrā sievieta, ķipa, ka man skrūs, ķipa. Nē, lagad teiksim skaidrās, jeb, oh, ja tos no īsta darba, tu vienkārši tā kā malkojies, vai teiksim, tu vienkārši spēlē video spēles, bet bieži šitie fuljaki, viņi populāri, vai sievietes, tāpēc viņi tiešām tā kā 12 stundas katru dienu strādā, tāpēc, un tāpēc, ja tos laika tā kā jāgrindo, lai tev, ķipa, uztur, un tu dabūji jauns, ja tu paņem kaut nedēļu pauzi, vienkārši visu tādu, ah, viņš laikam beidz, un es vairs nekad mūžā neskatīšos, lai viņš publicē video, vienkārši to tiešām 12 stundas jākapājas. Vēl tev, tā kā, visu tavu auditoriju riktīgi tādu, tā kā, pārāk engaged, ķipa tāds, ķipa, kur tu esi, ko viņš šodien nestrīmā, vai arī kaut kāds potenciāls tāds, ķipa, kāds vienkārši katru kārtējo dienu raksts, ka tev nogalinās, tā kā kaut kāda detalizētā veidā raksts, kur tu dzīvo, ķipa, ar samu šeit, ķipa. Tīpaši, man liekas, ja tu esi sievieti, kas, nu, tagad tā tavēja, ko tu teici, ka viņi sēž kādā basēnā, bikīni, un tam līdzīgi, teiksim, ja viņi kādu nedēļu nebūs, bet nu ir miljons tā kā viņi teiks, un tos kaut čalis, kas mietos, oh, kas ir līdzīgs viņai, oh, šitā, ok, tagad tu pieslēdzies, tu iemīlies jaunā sievietē. Jo viņi teica, viņi literally katru dienu streamo jau vairākus mēnešus, tā kā not a single day off, tipa. Bet tam OnlyFans meitenēm tiešām arī nav tik viegli, tā kā tur vienu brīdi bija kaut Twitter posts, tāds, wow, es tā kā, nē, es esmu OnlyFans, un es jau varu atļauties māju. Bet tā bija burtiski vienkārši OnlyFans kampaņa, tā kā nu, viņi samaksāja, lai nezinu. Te posti, un tas viss, nu tas ir bija viņa marketing. Bļa, loģiski, jā, es nezinu. Un, ķipa, pēc tam tā kā iznāk, nu, ķipa, ko dati, cik actually tur pelna kaut kāds meitenes, un lielākā daļa pelna, nu, salīdzinoši maz, ķipa, par to ielikto darbu. $400 mēnesī par savu to pligo pīzi. Kad Mičo tur arī fleksoja, tad, oj, reko, man tur ienāk. Un tu man bija tāds, ah, jā, tā kā es šik nopelnīju vienā kaut kā shitcoin trēdā, ķipa, tas nav jums tā kā tik reizī, ķipa. Kad tu katru dienu eji un liec, ko tam Mārtiņam fočēt, tā kā sev viss, ka katru dienu domā kaut kontentu. Bet viņam, man liekas, patīk tas, kad... Viņam vienkārši patīk, jā. Bet, nu, es domāju, ka Mičulim... Mārtiņam arī. Nē, es esmu, nu, Mičulim, Mārtiņam patīk tas, kad viņš bildē, ka viss tādā, oh, es maksāju, lai to meitenu apskatītu. Viņam neliekas tas, oh, dīvē, ka man... Man topošā sieva un bērta māte vienkārši plika pīze viciņa pa gaisa, viņam tāds sams šis... Un es fočēju. Jā. Šis pagāju, atpati lūpa bija šīt, ideāli, jā. Tev salipa kopā, bišķi atplēs. Bet ir pilnīgi divi dažādi proči, es arī vairāk esmu tāds, nu, tā kā protective, nu, es negribētu, lai tā kā tā būtu. Bet tad ir pilnīgi cits pieeja, teiksim, rapers, pionieris, tā kā viņš tāds, viņš visu laiku tur pasties, cik man vecens seksīgi, tā kā... kādā, reku manu vecenu, kādā gandrīz porn scenārijā Instagramā. Čipa visu laiku rāda kaut kādas tādas. Tie čalīši, ka, teiksim, nu, Mičuls, viņš nav tāds vizuāli baigi. Nu, man liekas, viņš neskatās tāds izskatīgs baigi. Bet viņam, nu, tā līdz daudz smugāk par viņu. Tāpēc viņam tāds, o, pastīties, cik es seksīgi vecenu dabūt. Jā, problēma. Man liekas, tā, jā. Jā, ja tā padomā, tad gan vienmēr tie, tas ir kaut Jeff Bezos type, ķipa, karakteri. Es tieši to tagad iedomāju, kā liepiņš šo teikumā. Bet jā, kā Bezosam arī, ķipa, o, redzi? Ja tev, nu, liela daļa, kāpēc tu tiecies meiteni tā, ka tu tā, kā, tā daļa, nu, ka tu parādi citiem čaļiem, ķipa, o, man ir smuka meiteni blakus, un tas par tev pasaka, ka tu esi vai tu esi bagāts, vai smieklīgs, vai izskatīgs, ķipa, tas tev paceļ, tā kā. Jā, ja es būtu lūzers, es nevarētu viņu dabūt. Jā, tieši tā. Jā, automātiski parādi. Un, ķipa, visu tā teiks, mau, ka auto, nu, tu jau labi tās, jā, bet pasies man meiteni, ķipa, es viņu citi maksā par viņu naudu, jo kādu meiteni, tā kā, es esmu, nu, kaut ko es māku. Tieši tā, esmu labs dealmakers, es pa brīvu dabūju to visu. Jā, viņi vienmēr to tā kā seto tāds, ķipa, o, tu jau dročīgi pie manas meitenes bildē, ne? Bet tie čoki, kas droči ir, tā kā kaut kādi vienkārši, nezinu, tā kā, tas nav flex, jau kaut kādi pilnīgi krīps, tā kā skatās. Un tu nav jābūt tā kā super skaistēja sievietē, lai es tev uz visu kulu kā kaut čalīšanas. Būs tas uz visām, vienkārši tu esi jebkādi, vismaz 5 no 10, un čaļas ir citušas tam visam. Noteikti ir, tā kā, jā. Tev kaut viens labs feature, teiksim, tos tādā apaļīgi meiteni, bet tev šajā bildē labs dībens tās, nu, davai, tur kaut dākajā čeļņās. Nu, šis būs kaut kas jauns, tā kā. Es tiešām atsvaru, bija klasē, bija tāda, nu, ļoti tāda, nu, tiešām pēc tādiem ierastiem skaistam standartiem, nu, tiešām ļoti neglīt meitenes izstījās pēc čaļa, ķipa, un viss tas, ķipa. Bet viņai bija visu laiku kaut kāds boyfriend, kaut kāds cietumnieks, viens, ķipa. Sens un kolēģis. Jā, tu bija kaut kāda ķipa tāda. Viņi visu laiku dabūja diki. Jā. Arī pat viņu. Un viņi tiešām, nu, tur nebija variantu. Man likās, ka tas būtu incels, ja tas būtu Džeks pilnīgs. Jā, jā. Bet, jā.
Mums bija viena meitene, kas atnāca, man liekas, kad 8. klasē uz mūsu klasu no citas skolas. Viņa bija tāda, nu, tā, nu, tāda vidē, nebija nesmuka, tad tiešām maks vidē. Bet tad viņa atnāca nākamajā dienā, viņa bija, man liekas, pirmā meitene, apgad, kas atnāca minijas vārkos, tos tiešām tā klasos. Viņa nebija baigi izskatīga, viņa bija ļoti tādas garas kājas un tīlas. Mm-hmm. Un es atceros, ka viņš bija tā no sākuma, viss pat nepamanu, ka atnāca jauna meitene. Viņš nāk, viņam jātnāk minikos, ka viņš visu tādu, what the fuck, viņš visu uzmācās. Jā, viss, ko, ļauj man to izmaksāt. Viņu joku man dzirdēt. Viņš visu čaļi tika aplido, tā kā mūšaps ūdu, viņš. Bet tad cits mēnesis klasē sāk viņu ienīst, tāpēc, ka zikām, viņa tāda, nu kā viņa, ķipa, ka viss pie viņa, ķipa, kas viņa tāds ir, ķipa, kāpēc pie viņas visi iet, tā kā. Tas viņš, jā. Bet jā, viņa kaut kāds viens labs feature, viņa tāda, okei, kājas. Viņa tiešām uzlūkās super mīsas svārks, viņš visu čo nojūdzētāt viņas. Tā tālāk mums nav jāstāst kaut kādiem astot klasniekiem ar savu teikt. Jā, bija smieklīgi, ko South Park epizode, kur bija tā kā visi čaļķi palika par pērtiķiem, kaut kāda meitene parādās. Es tiešām atceros tādu, nu, exactly, ķipa, tāds vibes bija. Ķipa. Tagad ir tā reklāma, man liekas, Manscaped vai kas? Kas? Tad Manscaped, ķipa, jā. Nu, YouTube, kad skaties kaut ko ir reklāma, kad sēž čalis ar beibu pie bāra, un tad beiba kaut ko pasaka, un čalis tā, girl, un vienkārši viņš ķipa retarded paliek. Tāpēc, ka viņš ieraudzīja meiteni. Es neatceros, par ko tā reklāma bija, bet vienkārši klasiskā situācija, kur vīrietis tiek parādīts kā pērtiķis. Mm. Es, kad ieraugu skaistu meiteni, man kā nokrīt žokli. Acis izsprāks tā ar mēlu aizripo pa galdu. Es burtiski tā daru katru reizi. Tas būtu gan jau ir tas kaut kāds 8. klases skolotājs, ka tu redzi, kā visiem sāk hormonu plosīties, un viņš iemēs, cik cringy momenti, ko čaļi tādi. Un viņš būtu cikās čaļas skatās, ka viņš viņam stāv, viņš jau skatās, viņš neapies, viņam stāv. Tu vienkārši tāds monitorē klases, tāds, kas tu notiek? Jā. Kas viens vienkārši šīt kulakā, viņš nezin, ka tā nevajag tāds. Tom pienāca pie manis, es to pārināšu, vienkārši tā nedēļ publiskā vietā. Mājās jāvēt tas tādi ilgi. Pabeidz domrakstu un tad sevi. Es domāju, ka tik nenormāli grūti kaut Zoomā skolotājiem tā kā noturēt jau kādu uzmanību, tā kā... Oh, šeit Zoomā tik viegli dročīt, iedomājies 8. klasē. Jā, pilnīgi čilēt, jau. Nice, laba ideja. Mm. Jākļūst par skolotāju. Vēl tagad cilvēks Zoomā sēž? Tagad... Neatsākās vēl te klases? Nu, ķipa tagad ir dzīvajā, bet ķipa, ja ir kaut kāds, kaut kur Covid case, tad uzreiz visiem ir attālināti. Ķipa visu laiku kaut kāds būs. Tas ir tā kā visā Latvijā vai arī var izvēlēties skolas? Mums būs tikai neklātienē vai mums tikai klātienē? Vai ir tā kā visiem jādara tā kā valsts? Man liekas, tagad generally ir klātienē, jo jaunieši vienkārši nu, burtiski tā kā ir. Depresi, ķipa, nenormāli, ķipa. Tur skatās, ka man mazo māsu, ķipa, viņa nav skolā, tā kā burtiski nav komunikācija cilvēkiem. Atnāk mājās no skolas, tā kā uzreiz tāda priecīga un viss tas, ķipa, galīgi es, nav domāts. Tā kā, es tā kā domās, jau no paša sākuma nesapratu to, ķipa, mēs gribam atpakaļ skolā, tāpēc, ka es nevaru nosēdēt mājās, viņas pats, es varētu tikai sēdēt mājās un nekur neiet un tvičot tikai. Es nezinu, bet cik garlaicīgi, ne? Dude, tu esi garlaicīgs, jo tev ar sevi ir garlaicīgi. Nē, nu tagad jā, bet kad tev ir kaut 14 gadi. Teiksim, tagad es labāk, nu, bļā Zoomā sēdētu, bet tajā vecumā es labāk ietu, ko Džomas satiec, ko tā meitenē pūpi izauka, vasas vēlas apskatījās, kā viņas tas. Es tajā vecumā būtu gribējis būt mājās, bet es tagad tā asojies, domāju, ka noteikti labi, ka ķip bija dzīvē, es vienkārši būtu pilnīgi zadrots kaut kā tā kā. Tā jau socializēšanai vajag. Jā, es būtu pilnīgi antisociāls. Nevajag, tāpēc ir grāmatas un kompis. Jā, kur tā kā. Es teicu, uz open mic'iem visu laiku socializēties. Nu, tur arī nevarētu visu laiku sēdēt mājās. Nē, ja tu izņem stand-up elementu, es no mājās vispār, man liekas, es nezinu, vai izietu, tāpēc, ka... Bet tomēr tev prasās tas elements. Nē, stand-ups ir vienīgais tas elements. Jā. Ja tur nebūtu tā kā... Tu uzņem nedēļas dēbu stundā. Tu reāli uzņem, tu eji cilvēkos, tā kā tu viņi rēģē, viss tas ķipā. Es pieļauju, ka es saņemu kaut kādu to socializēšanos, bet man neprasās. Tur ir tā problēma. Es sapratu, ka man gan ko prasās socializē. Man likās, sanāk, es tā kā es tāds lone wolf, ķip, tāds, es varu, nevienu nevajag, ķip. Bet aizsāc, ķip, sēž, ko mājās, ķip, man tāds, nu, bļēko, pa daudz domas, tā kā varētu tomēr parunāt kādu. Man ir cīvars un pa daudz domas. Tā kā, visu laiku kaut kāds, es rēķinu galvā, visu laiku kaut kā. Es esmu pārāk gudrs, es netiek galvā ar sevi. Tāfels pieraksts. Jā. Jā, bet man bija līdzīgā kalvina, ka man baigi, nu, es nekad neesmu bijis tāds, ja teiksim, ja sēžu kompānijā, ko 5 cilvēki,
Tad, nu, es vienkārši neko neteikšu, tāpēc, kas nevēlas. Šodien, ko sākušu teikt, un tad viss, kas esmu. Nu, teiksim, vienmēr būs kāds, kas kaut ko sāks stāsties, tas labi, jo pohīt uz tās. Jā, nu, es nevēlas tas saņemties, bet es vienkārši aizgāju stand-up, vienkārši ko pastāstīju, vienkārši, okei, okay, viss mani klausījās, tas tagad iešu mājās sēdēt, man tagad vajag nepasās cilvēku. Es vienkārši gribu, lai kāds mani ieklausās. Nē, tagad tu uzlādē, tev tās, nu, man kaut ko vajag tikai socializēties, vienkārši ielēs savu maksu tādā situācijā, ka tu vienkārši tu esi uz skatūs, tu vienkārši tu pasaki, nu, dabū socializēšanos, tās, ok, man pietiek, es iešu mājās gulēt. Jā. Jā, es mēģinu, varbūt kādu dienu būs tas stand-ups, jāuziet uz skatūs. Nu, tev vajag vismaz vien, jo... Ja tu esi tīvaši bija menedžers un tev, tu ņemies podcastā un tev būtu savu, tev vajag uziet vienu, tu būtu tāds vidējs gan jau, jo tu nekad neesi mēģinājis, nebūtu slikts, bet nebūtu gan jau baļā ģeniāls, un tev būtu tāds savas pamēģināji. Jā, es domāju, nebūtu droši vien tā kā drausmīgi, ķipi, jo man nebūtu... Tu jau esi darījis kaut ko līdzīgu. Es esmu, jā, jo es šaubos, ka man būtu tā, ka man tāds ķipi kaut kāds tāds vaibs, bet gan jau, ka nebūtu arī smieklīgi, ķipi. Nē, nu, es teiktu, ka tu būtu no vidēji. Jauniem, tā kā viens no labākiem, tā kā būtu pirmā uzsāršanas, tu būtu viens no labākajiem. Jā. Kādi, kad bijis. Jaujam, jā, jo tas tagad, bet tas arī bija cheating sarbūt. Nē. Nav tā, ka baigāt ģēni komēdiju Latvijas stāstu. Jo tie, kas nāk pirmo reizi, bieži tā kā, nu čīskots rāno čals tur no laukiem atbraucas pilnīgi. Mentāli traucējumi vai alkoholis, 60 gadīs, kas vēlas no bucket listas izvietot, ka viņš bija stand-up, tā viņš piepisās. Un līdzīgi pirmo reizi, kad bija open, bija tī kaut kāds weird čuvoks, kaut kāds no laukiem, likās tas galīgs škod. Tad nereāli tāds dirty joks stāstīk, neatceros. Tāds tievs? Tas maziņš tāds stievs, tā kā grillē, man liekas. Zinu, jā. Bet viņš bija ļoti smieklīgs savā ziņā, jo viņš bija tiešām tāds kā karakteris. Bet, nu, es zinu, bija viens open mics, kur visi bombija, nu bija tā kā briesmīgi. Un tad viņš aizgāja beigās ar savu retarded enerģiju un tā kā nokiloja vienkārši. Viņš tā laba retarded enerģija. Un tāpēc, ka viņš laikam vienkārši visi tur mēģināja, tā kā es gribu labus joku. Viņam bija tās tā kā, es esmu stulps, nu, un ko padarīs. Un viss vienkārši tā kā pavilkās. Un tā kā praktiski izklausījās, ka viņš tā kā mēnešiem ir rakstījis to joku, bet viņš pirmo reizi to stāstu stāstīja. Un katrs lines bija tā kā bam, bam, bam. Un jā, viņš vienkārši tā kā salauza to enerģiju. Viņš beidz iet, es neesmu, man būtu inčīgi apsties tādu čoliku. Nu, viņš, nezinu, viņa, laikam tas nav viņam calling. Jā, nu, vislabākais, ka nekad neredzēju pēc es biju uz pašu pirmā open mic, pirms manis uzstājās viens izčolīts, kas kaut kādu laiku gāja pie jums. Viņš pat beigās uztaisīja biļa stāv izrāda mini. Kurš? Viņš tāds milzīgs apaļīgs. Un viņam bija tiešām tagad mentāli, nu, bišķiet atpalicis. Ah, tas tur, jā. Un viņš salasījās klubā joks un vienkārši, nu, atstāstīja. Jā. Tagad, ģipā, nēģeru joki iegūglē, nekārši stāstu visu, tas bija labs. Crazy. Jā. Tas ir kaut kāda piramīdes, kā jau ir tāds, tā kā, cik ilgi es tā kā izturējuši kaut kādu. Ģipā, ka man nekālo sauti par to, ka Litilī viņš... Viņam momentāli, jo, ģipā, viņš uzstājās, un pēc viņa bāliņš vadīja, viņš, nu, uziet tieši pēc viņa šos, nu, paldies, bet sāksim to, ka tu, baļa, nevar klubā joku samaklēt, tev vajag pašam izdomāt šajā vietā, tu nevar. Tu ģipā, kāpēc nēģers baidos no zāģi, jo niga. Jā, šitās, okay, tāds. To stāstīt? Jā, jā, šitās. Jā, būs, tas bija viņa joks, kur pirmais jau. Jā, tas viņa openi. Es atceros to openi, ka jā, jo bāliņš uzgāja. Tā kā. Tas bija tajā pie piemnekļa, kā tev ir? Četri balti krekli vai kaut kas tāds? Tur toši. Nē, tas, ka tu lejā iepa to, tur, pa tām kāpnēm. Tas... Kaļķu vārti. Ā, tā. Kaļķu vārti, tas viņš uzstājas. Balti krekli bija jālgumam uz šķiet. Jā. aizvērts ciet. Kāpēc? Gribas. Jo pazuda viens kreklis. Gribas uz Jelgavu baleriju aizbraukt uz ēst tribiņas. Es tā savu, tā viena no manām top prioritātēm būtu šo. Ļoti labi. Man tur ļoti, mēs meitēm bijām, man liekas, pagājušu vasarā vai kaut kad, kad tikko ievies, ka tev vajag QR kodus, un mēs bijām, abi, man liekas, tieši vēsts laukā, un neviena nelaida iekšā, viņam nebija QR kodu, mūsu ie... Anē, tībā, ka tu vēl, anē, tu vēl laukā sēdē, bet bija vēsts, bet iekšā, lai tiktu jau siltījos dīvāniņos, tev vajadzēja QR kodu. Mēs vienkārši, ka būs tu skaidzījām visiem garām, nopīkstam, mēs apsēžamies, tu vatnes sēdienā aliņu. Grūtē rīzinie, ka savu vakcīnā. Un tas bija, es mīlu nakuļas segregāciju, tā kā es bišķi sapratu, kāpēc amerikāņi tik ilgi pisās, lai atcelt, vienkārši bija tik labs, vienkārši, lūdzu, sēdieties labākajās vietās un citādi. Bet es vēlos, vienkārši, nu, tu nedabūsi neko. Tu nevari, kas tu tāds esi. Jā, un tas bija, man pohīgi, vai tā vakcīna labās, vienkārši, es mīlu to, ka bija pret man kā VIP klienti izteiks. Tagad jau tā baigi rēti, kad man tagad sāk retāk prasīt uz certifikātu. Un tev jau ir, vai ne? Tas, jā. Man bija, es biju Čehijā, viņi jautāja tikai, kad es lidoju atpakaļ. Bet tagad biju pašā Čehijā, es kazīno uztaisīju to kartiņu, lai to tiktu iekšā. Un viņi jautāja, no, ķipa, tev ir vakcīna un pasā, viņi bija iedod pasi, iedod to QR kodu. Bet viņiem Čehijā, tagad citu viņi nemāk noskanēt, tāpēc tā ir Latvijas databāze. Viņi pamēģina skanēt, tad
Es nāk, ja, bet tas, tā, šis, bet, ko, šis, ko es latviešu QR kods, es tāds, jā, viņi tādi, ā, nu, bet es jau nevaru tādu noskanēt. Bet, nu, labi, gan ja tu nemelo. Un, man laida pilnīgi visu iekšā. Man nesen bija, es biju slimnīcā un, tā kā, man nepārbaudīja kodu. Un, jā, tas bija ļoti... Kāpēc biju slimnīcā? Ja man ir, kas? Kāpēc biju slimnīcā? Man bija dzemdības. Mm. Varbūt viņi jau redz tajā sistēmā, viņi jau. Es iegāju vienkārši, paņēmu numuriņu un gaidīju rindā. Bet tu vajag man slimnīcā vai tu vakcinējies? Slimnīcā jau teorētiski vajadzētu būt visam pieejamam. No, ja tā, ka tu neesi vakcinējies, tu esi sadurts pisies laukā. Nē, bet nu... Okay, tu mani pārliecināji. Stāv laukā, kāds salauz kāju. Tu mani pārliecināji. Nu, bet still, ja nu tur bija kāds... Jo, labi, tur bija kāds netīrais. Es atbalstu to, ka tev, nu, bez vakcīnām nelaidu sākumā vai tagad nelaidu, bet tev slimnīcā vajadzētu laist, ja tu neesi vakcinējies. Viņš ir stulbi, ka tev nelaidu iekšā. Ko tev iesākt, tu esi sašauts? Un iet vakcinēties, tad man... Maigā, pamīst. Mēs paņemam pauzu, vai jūs parināsiet? Nu, es domāju, ka mēs esam pietiekami izglīti. Es pat... Kričpā, mēs domāju, ka mēs varam mierīgi runāt. Es varam runāt, jā. Ok, tu tikko gribēji teikt, uz paņemam pauzi? Nē, es negribēju, nē. Ok, labi. Es tu gru... negribēji palikt ar mani tā kā divi tā. Man nav jādum. Problēma ar tev palikt divi tā. Es okay, tie labi izbaudu, tā kā arī vienmēr mēs braucam. Kur tu lietas rokas? Nav problēma. kas kaut kas jauns, ko tas iemācījies, Kalvi? Ko esmu iemācījies? Esmu, es tev varu pateikt, ko es esmu mēģinājis iemācīties. No. Es visu dzīvi esmu, tā kā in the back of my mind gribējis, bet ne tā nopietni, ar snowboardu pamēģināt, pabraukt. Mm, prasam minēja. Jā, un es pagājuši pirms nedēļas uzkāpu uz snowboardu, uz kalna un nopisos zemē. Mm-hmm. Un man tagad sāp dīrs. Jā. Jā, nu man kriču, es atcitu astas kolu. Instantly vienkārši tu nostājies un uzreiz, nu, nē, nē, es, uzreiz nok tā kā tīliņš. Es biju, sasit dibenu. Mēs draudzini paņēmām instruktoru un abi tā kā gribējām snowboardu pamēģināt. Un tur šļūkājām visu laiku šurpu turpu, diezgan normāli gāja un tā kaut kur pēc stundas vairāk es nopisu zemē. Un es tā kā jā. Nokritu un... Esmu pārliecināts, ka man lausas, tā kā es neesmu nekad neko salauzis, bet man liekas, ka šādi ir jāsāp, kad es salaužu. Un nē, beigās... Un tāpēc es biju slimnīcā? Tāpēc es biju slimnīcā. Makes sense! Oh, fuck! It comes together. Both dimensijas tā arī. Damn, jā. Tu no snovu nogāzies, tāpēc biju slimnīcā? Tas ir dimen. Jūs domājat, tā kā, zini ko, 31 gads ir tad, kad olimpiskie snowboardisti pirmoreiz uzkāpa uz snowboardu. Šons White, cik viņam vispār jau ir 40, pār, 70, viņš, jā. Viņš aiziet. Un jā, tāpēc domāju, šis tagad man ir jākāp uz snowboardu. Nekad nav par vēl. Nevis, ka tu esi sīkais, ja, ka tu ātri mācies, tev ir lokani kauli un tev ir zemes masas centrs, bet tagad, kad ir ļoti sāpīgi nokrist. Un jā. Ir masa, tā kā nav uzturēta un tā kā snowboardu. Es domāju, ka jūs sākt snowboardu, jūs gan neesmu, bet man būtu kauns tā kā, nu, tipā, kā tā vīt, tu aizmauc uz kalniem, bet tu uz kaut pa iesācēji kalnu mauc, lai nav tā kaut visi sīkie un tu. Man būtu vēl kaut sīko nonest vienkārši uz saviem 100 kilo. Tur bija sīkie, tu tā kā, nu, ir parasti kalnam ir vairākas tā kā tie nobraucieni. Yeah. Tur tā zilā trase, zilo trase, sarkanā trase, melnā trase. Tu bija zilajā. Es, protams. Un, tipā, tā jā, tad tev, tā kā viņš sanāk, tur, kur mēs bijām, ir tā kā puse no lielā visa kalnā. Mm. Un es jau domāju, no sākuma būs tā, ka tā kā es pirmoreiz, mums tur uz vietas, mēs stāvēsim, tur iemācies palikties, tur bišķiņ kaut ko palocīties, bet nē, viņi uzreiz tā kā pirmo reizi uzliec tev snowboardu uz kājām un minūtes laikā tu jau esi uz pacēlāju un tā kā, lai braukt augšā. Un tad pirmais, ko tu mācies, tā kā bremzējot lēnām nošļūkt, tā kā uz aizmugurējās daļas tā kā turēties un lēnām šļūkt lejā bremzējot, iemācies ķipa bremzēt. Tad tu lēnām iemācies uz vienu pusi un uz otru pusi un tad vienkārši tā braukā. Mm. Es netiku līdz tam, lai tā kā ar seju pret kalnu brauktu, jo es braucu tā tikai. Bet tu nebija tā, ka tu par to kalnu mauslē, bet visi kaut mazie mācās to plakas? Nu jā, par mazajiem, tur sīkiem mācās, tur tā kā, nu meitenes, kas ir man, es neteikšu līdz kulē, bet tā kā mazas meitenes. Un tas, ko es gribēju, ir, man blakus tā kā instruktors māca mazai meitenei slēpot, viņš tā kā, o, cik to labi sanāk, saliec, tagad saliec slēpes tā kā trīstūri, tā kā pizzas šķēl. Tev garšo pizza? Man arī garšo pizza. Un tā kā, un es tā kā skatos, es tā gribu. Man tas instruktors manējais tā kā, ok, tagad nenokrīti. Nu, ko tu dari? Nu, kāpēc tu nevar normāli? Es gribēju, lai mani kā bērnu māca. Un, ķipa, ļoti labi. Lācīt, ļoti labi. Tas ir tas, ko es
gaidīju kaut kādu mātišķumu, bet nē, man vienkārši, nu, nahuj, tu nebrauc jau. Bet pa lielam jau nav baigā jāga, nu, instruktā pirmo reizi jāga paņem, bet nu, pārējais viss jau vienkārši, tu iemācies tā kā to pašu basic, un tad tā vienkārši ir jāmāk lēnām izjust, lai tu varētu nošļūt. Jā, es vienkārši gribēju tā kā paņemt instruktoru, lai no tā, ka es paņemu dēli, vai kur ir kalns, jā, un tā kā, nu, okei, okay, ar ko... Jāmāk uzvilkt vismaz zāpes. Jā, tev nevar tiesā iesūdzēt. Ja vienkārši viens pats kā loks nogās kaut zīko, bet vienkārši Olīpats paņēma instruktoru. Viņš man teica, nebremzēm šos ko. Un tad novēl vainas viņu. Viņam bija to jāpieskat. Viņš bija īstais vadītājs šajā brīdī, kad es to izdarīju. Bet jā, es vēldos samaklēt kaut mazu kalniņu, un viens pats, kas jau snovotu, nemācies lēnām. Man tipa sanāk, ka viss izņemot, tā kā man nesanāk vēl līdz galam tas, tas foršēt, ka tu brauc vienu pusi un tā kā uz abām pusēm tipa, tā kā taisi tos viņus. Tipa. Man sanāk tā, ka es brauc un tad es tā kā nobremzēju, tipa. Brauc un tad nobremzēju, tipa neiztās smūt, bet tipa var tīru kā ātrum. Bet bieži sanāk redzēt, ka pagājušo reizi bija kalnais, ko brauc tā ātri. Es skatos, man vienkārši priekšā kaut meiteni burtiski sāk fucking spīnot, tā kā. Viņa kaut kādu slēpu otrādāk, viņa ko bļauj, ķipi, un tas sev viss kārtībā un pasauk, tur ko palīdzē. Tad, jo, man liekas, salaustu kāju, ķipi, viss. Bija heavy. Burtiski ripoja, vienkārši man arī mēs čoms tāds sportisks, ķipi, viņam viss sports sanāk, bet viņš tur nav daudz snovojis, es skatos, viņš vienkārši kaut kādās krūmās burtiski kā ieldot. Man tiks bija maziņš, bet tas, ka mēs ģimēm maucām uz Lemberga hūtu Ventspilī, bija tagads kalns. Un es neesmu, vai es ko mācēju, vai nevienkārši man uzlikus kaut kalnu, vienkārši šo maucu lielās slēpiem, bet tu biji tā kā iesāc ar kalnu, bet vienkārši viss, ja es slēpoju, es vienkārši nevāku bremzi, es vienkārši iepisos kaut kādā cilvēkā, es maucu tālāk, vienkārši kaut milzīgi sievieti mani iepisās, tu visu vienkārši šāds, es domāju, kā nākot, tu visu nesalauzi kājas, tu pilnīgi slēpoju, kas bija smiglīgs, kas vienkārši kaut 40 sievieti, viņi jau pat tādi maucu, visu tādi, uzmanās, uzmanās, ka viņš pats ir galvotas, viņš man aizsir tālp man sens, baļaujas to sievieti, bet nu, nebaļaujas, viņi mēs visam loka. Tas izklausījās pēc kaut kā, ko 40 gadīgi sievieti varētu bļaut. Uzmanās! Es vienkārši tik bailīgi, tāpēc, ka tu pacel galvu, viņi tādi uzmanās, viņi nemāk apstājas, un es nemāk tā kā pamukt malā, tu esi uz slēpēm, es esi, fuck, tev vienkārši tā kā ļoti ilgs laiks apie, kā tev sāpēs, tu lūdzu, viņi tādi, tu tāds, un viss. Man bija, ka kaut kāds 40 gadīgi sievieti izdzīvošanas scenārijā kaut vai zmirkli, viņam tas neieras no komforta zonas ārā. Tas bija ļoti patīkami. Kas tu man raksta? O, esi tik populārs, man visu laiku kāds raksta. O. O, jā, kad LinkedIn Cindy recently posted a network highlight. A, es domāju, kas network highlight, kā tev depā ir? Es nezinu, ko, like, LinkedIn notifikācija, who zin, kāpēc tāda ir vispār. Nu, kā ir, ja tu esi šitie OnlyFans pieredzi, nu, tā kā tu seku, subscribe, tad tev arī nāk notification. Paļu bom! Lindsay just posted her pussy. Paļu bom nāk, jā. Viņa ir tā kā Patreon, es domāju. Ir, jā. New post, jā. Jā, definitely. Bet viņa tev jābūt feature, ka tu uzlaic, lai tev nelēc valkai tu. Es zinu, tev sieva vai meita. Varbūt var noslēpt kaut kāds, Vault. Vault notifikācija, tipo, iespēja dabūt kodu. Nē, bet notifikācija, paldies par ziedojumu, par bērniem, slimiem, to meitām autors. Es nezinu, ka ziedo $45 daudzākam bērnu institūcijam, tas ir, jā. Tas ir mans civilais pienākums. Es norastu nodoklis, no tā. Nu ko? Nu ko? Nā, mums ir stunde. Mums ir stunde, mums ir vairāk. Mums ir vairāk stunde. Plē, šitā bija... Mums ir stunda un ekstra. Šī bija sliktākā epizode, kurā esmu bijis. Ko tam? Un es runāju par sevi. Nu, baļā kalva atkal, tu biji confident. Kas tev liek? Man jāuztur savējais, vai ne? Nē. Okay, es ieteiktu, ja tagad cik to labu gadu sāsies, es ieteiktu, ka tev vajag šajā gadā būt uz skatūs, ka viņš tāds Uber koki kalvis. Jā, tev vajag koki, tev vajag veikt ar tās afirmācijas tāds. Ha, tikko vispār tas, ko es izdarīju, bija labākais, ko es pēc esmu izdarījis. Un es jūtu, ka nākamies uz vēl labāk. Es tagad pēc grābakļa esmu to sācis darīt, tā kā runāju ar cilvēku vai komiķiem, ķipa, ja viņi kaut ko pasaka, un es saku, tā kā tik sliktu padomu, tu dod labākā joka autoram. Jā. Es tā kā mēģinu to uzturēt. Šis ir perfektais veids, kā tā kā sabojāt karmu, un lai tā kā kaut kā liktenim parādīt kā pimš, ķipa. Es mēģinu tā kā ļoti uzspēlēt, parādīt, ka es, tā kā, ka es jokoju, ka tas nav pīstam, lai, ķipa, lai karma varbūt tā kā, ķipa, saprot, ok, I'll give you this one. Nē, jo tagad es teiksim iesaku, obi labs joks, mošu tu vēlēt, zināk, beigās tā, tev, kam tev nākoj mācot? Man ir nākoj balva. Kuram mājas ir neona zīme? Tev vai man? Buržiskajam jauniem
tiem open micriem, viņš kaut ko pas, viņš tā domā pirms, nu vai teikt Kalvim kaut ko vai nē, tāds tips, labi, es pateikšu, tip, un tā Kalvs viņam tāds tip kaut ko sāk, tā kā viņš pazemo, tad ko tu vispār, viņš tā jau 7 gadus, tā kā, un es sāku no nekā, un pasties, kurš tagad esmu, tip, kāds. Jā, vai tu ieteiksim, bļa, Jordanam mācīt mēs pustālotās, nē, bļa, tic man, es zinu labāk šo tēmu. Jā. Tev, es ieteiktu būt šajā gadā, ka tu esi super kokī Kalvs, un pasties, ja tev nepatiks, vai nākt atpakaļ pie Bet no confidence kalvas, bet pamēģi vienu vienkārši šūbē pašpārlēstam kalvas. Okay. Sākšu prasīt. Tāds, kurš snowboardo, tāds, sorry, Džeks, nevar palikt, man rīt jāmalt snowot. Es vēl, ka snowoju un pisos. Es iedomāju. Es snowoju, pēc tam es pisos tajā mazajā mājā, tipā, un tad vēl es uzvarēju to balvu, bet par ko es runāju vispār, jā? Jā, man... Es iedomājos, nākot cilvēki citi tik maz spēlentās. Vat, mums visiem 24 stundas dienā. Mums visiem ir iespējas spēlnīt internetā, reāli. Jā. No, no excuses, Afrikas bērni. Jā, tā kā, ko jūs vispār? Jā, varētu sākt te kriptā darīt, kaut kā, pavies, ko Dogecoin pump, pēc tam visiem mācīt. Tas, ko jūs vispār dari? Jā, tu vienkārši pietiekami negribi. Tā kā, jā, tu vienkārši negribi. Want it more. Ieliec efortu. Bet jā, es tagad sākšu prasīt naudu par padomiem. Mm-hmm. Tā kā jā, man redzētu. Grāmata jau top. Grāmata jau top. Šam Maksimam nebija kaut kāds divas grāmatas. Maksimam bija divas grāmatas. Un viņš atceros pirms gadiem trijiem, viņš man teica, ka viņš raksta trešo. Un es neatceros, vai viņš viņu izlaida. Vai... Viņš liek joks, vai viņš tāds manis ceļš līdz skatuvei. Es neesmu lasījis, bet ja es pareizi sapratu, viena no tām grāmatām ir tipā stāsti no augstskolas aptuveni. Mm. Varētu būt actually interesanti, jo man tiešām nav vispār konceptuāli nekāds insights, ne viņa galvā, ne tā kā ko viņš jā, darīs. Teiksim, jau, ka... Ja tu skaties Jāna vai Kalva vai kaut kūgrāna, tad tu apjēdzi, nu kāds viņš tāpēc cilvēks. Jā, tu uzreiz zini, kāds. Bet Maks man tikai one-liner, tā kā man nav nejausmas, kas viņam iekšā notiek. Mums viņš ir jauks cilvēks, mums viņš kaut kas bija pilnīgs psihs. Plus kaut one-liner, kuru es neprāstu nekādu veidu, tā kā ideoloģija yeah. kaut kāda. Tā kā, nekāda personība, nekāda. Tad sociopāts, tā kā no dažādiem aspektiem mēs varam pajokot par šo, mēs varam pajokot šo. Tīp. Un arī, jā, ne par ģimeni, ne par sevi, neko vienmēr. Jā, tā kā vienmēr kaut kāds pans random valstīm, par kāds, tīp, kaut geopolitiku. Kaut tāds, ka šī autori var likties smieklīgs. Oh, something Krievija. Ne? Smiekli. Tas būtu viņš tikai interviju podkastā. Ah, bet viņš jau bija tavā podkastā. Nē, tā kā kaut kas komēdija Latvija vecais podkasts. Netīrā podkastā. Viņš ir bijis vienā epizodē netīrajā podkastā. Vai viņš atklāja sevi? Viņš, nu, vat, viņš atbildēja apmēram tā, kā es sagaidīju no Maksima. Es jums prasu, es dzirdēju jums tur vienā pasākumā bija tā kā, jums piedraudēja ar ieroci. Un, nu, pastāsti par to, man likās tā kā interesanti. Viņš tā, nu jā. Bija tas gadījums. Jā, precīzi, viņš tā ir. Es protams, varbūt tā kā man nav transkripts priekšā, var tur tā epizode ir YouTube, bet nu, pa lielam bija tas tā kā, nu ko tur nu, stāstīs? Vienkārši. Ko tu stāstīs? Es tā kā, nu, bļēd, nu, kur tas notika? Ar ko tu biji? Nahoj viņu savu piedrodēju? Jā, es man ir bijuši kaut viens vai divi viesi podcastā, kuriem bija tāds vibes tāds, nu jā, tipo, nē. Viņš tāds, nu, okay, jā, ķipa. Viņi, tā kā viņi nesaprot, ka viņi ir podkastā, un viņam šī nav intervija, ķipa. Jā, vai kaut kāds, iedomājies, kaut cilvēks tur, vai grib būt miljonārs, kurš nestās thought process, viņam tāds, tu vienkārši skan, ķipa, tā mūzika, tā kā tāds, Galīga atbilde. Es būtu sūdīgs, ka es, jo man tā kā, es nevaru tā padomāt un stāstīt, es vienkārši tā koncentrētos skatītos, ķipa, virsum. Jā. Bet hei, nav jau tā, ka tu nodarbojies tieši ar to, ko tu tikko teici, ka tu nevari padarīt. Jā, tā ir. Šobrīd sēdi ar mikrofonu un runājies par kripto un sportu un citām lietām, par kurām man nebija ko piebilst, tāpēc es klusēju apmēram 40 minūtes šajā epizodē. Tu pietiekam daudz runāji Kalvu. Kā liekas, cik mēs varētu, Kalvs tas ļoti paškritisks, varbūt mēs varētu objektīvi viņam iedot reitingu par šī podcastu performansi. Es teiktu, ne tikai podcastu, bet puses iedomājies, tā kā skatījos, jo sēdēju tā kā, nu, sānā, tā kā ložā, kā skatījos komēdiju Latviju, un es iedomājies vienkārši, nu, jo jums nāk visādi tipi komiķi, tā kā jūs viens, kurš liels, apaļīgs, vai maziņš, vai matiem, vai bezmatiem, bet jūs visi, tā kā, nu, šausmīgi neglīti, kāds, nu, kāds čaļi. Ja mūt jābūt... Katram ir kaut kāda lieta, jā, katram kaut kas, ir viens kaut kas wrong. Viens bija tāds, nu, stalts, bet viņam tā kā gūžs milzīgs, vieno kuņas milzīgs. Tā kā jūs, tā kā, ja mūt jādod no 1-10, es dotu vienkārši jums visiem 10-18 punktus, un jūs sadalēt, ka es, mūs, 1-4 neiksim sanāk. Bet, jābā, no tiem 10, tā kā,
tu būtu, tu biji ne tikai smieklis, bet tu biji burtiski visizskatīgākais no visiem. Damn! Nē, tas bija, kas tā pa kompānija, ka bija visizskatīgākais kalvs no 10 čaļiem. Bet tu biji tiešām, tā kā visi viņi iztajās, nu, bija priesmīgi, tā kā... Tu biji tāds, gan smieklis, gan tāds vizuāli vismazāk sāpīgi bija skatīties uz tevi, kad tu uzstājies tādās. Damn! Jā, mans... nezinu, 15 gadus atpakaļ es jaunākais, tā kā būtu ļoti šobrīd, tā kā... Tu tikai tagad vienkārši sākās pubertāt, akšu. Nē, godīgi, man liekas, es tagad, tā kā, ķipā, I grew into it, jo man, bļājumā, visādi fakta izskati ir bijuši, bet, man liekas, cepuri man palīdz, jo es bez viņas esmu uzstājies, un tā kā, man liekas, cilvēkiem ir tāds... Nē, es cepuri cilvēku, kur būtu gobzēm, es vienkārši embraceo savu noskūtu galvu. Nē, bet es jau to nedaru tāpēc, ka, nezinu, man atkāpjas matu vai ko, bet es kādu laiku uzstājos, man kādu laiku jau tagad tā kā nodzīdi mati, un es visu laiku izskatījos tā kā tāds, blē, es nezinu, kā lēpraks, vienkārši tā kā kartupelis, bet tā kā man liekas tā, nē, pa istam. Es saprotu, ko domā. Bet tagad ar cepuri, es tagad nemēģinu tā kā baigi stilīgās vai tā kā, o, es tagad esmu cepuri čalis. Bet vienkārši, man liekas, viņa kaut kā līdzsvaro nedaudz piedot kaut ko, tā kā, kad nav vienkārši apaļa augšu. Viņa padara kaut kā more relatable, jo it's varbūt bišķi intimidating, tā kā. Jā, man liekas, bišķi... varbūt bišķi intimidating, bet ne tā, ka baila, bet vienkārši bišķi intimidating. Man ir tā bijusi tā problēma, kad, man liekas, jā, cilvēki tā kā liekas, es kaut kā nezinu, kas ar to čali, kaut kas ir off ar viņu. Jā. Un tagad ir tā kā, ah, nē, viņam ir cepurē, viss čili. Jā, īpaši, ja tu, teiksim, stāsti kaut kādā driktīgi weird vai taisa kaut kādu weird vibe, tā kā, ja tev ir noskūt mati, ir nedaudz tas vibes, tā kā, full metal jacket tam čalam, atsevišķi, kad noskūt mati. Tas ir vienkārši tāds, tā kā... Tas, kad viņš uz poda šito karabīni. Jā, jā, tas ir bišķi disturbing, bet tad cepurs reiz tāds, ah, everyday normal guy, tīp, tā kā, nākums stāstību saviem jokiem. Man vēl drīzumā brilles, es plānoju, tāpēc tas vispār izmaina. Tev ir ļoti daudz aksesuārs. Jā. Tikai Johnnyam Deppam vienkārši. Es biju šokā, kad man Jānis stāstīja, kad... Es nekad nebūtu iedomājis, teiksim, labi, tu moši minēji tie vai no komeni Latviju čaļiem, nu, tiem gan veciem, gan jauniem, kas ir tāds, kam ļoti labi iet ar meitenēm, kam vienkārši tā kā, teiksim, man jāsās, ka viņš pat tāds, viņi paliek pēc uzstāšanos kādā bārā, un viņš tāds, es beigās pārgulēju īpašanās, viņiem tur nāk meitenes klāt. Jā. Kas man bija pasaka, nu, tu tikai padomāt, kurš no šiem 10 čaļiem komeni Latviju tas būtu, jo es biju bija diezgan šokā, man liekas, o, es apmēram zinu, kas skaidās, kāds čalis patīk meitenēm. Bet par viņu es biju šokā. Par Jānu? Nē, nevis Jānis, bet viņš teica par citu komiķu. Tas ir ļoti populārs ar meitenēm. Jā, es man liekas zinu, par kur tu runā. Viņš ir līdzīgs man. Tā kā... Bišķi. Jā, ok. Viņš kā teica, labi nav svarīgi. Bet, kurš, jā, viņš tas, bet, ko bet viņš stāsta, tā kā... Man liekas, viņš ir ļoti super likable, un tā kā meitenēm tāds... Aah. Bet viņš stāsta, vai tu esi bijis liecinējis, ka viņam tiešām... Nu, es neesmu tik daudz tusējis pēc open mic'iem, bet es tā kā... Man nav iemesla neticēt tam, ko viņi stāsta par viņu. Ka, jā, tā kā es nevaru iedomāties, mēs ķipā pēc open mic'a paliekam bārā, tur ir bāra īpašniece, un man pat domas neaiziet, o, es varētu ar bāra īpašnieci pārgulēt. Jā. Viņš to vienkārši izdara, tā kā, bam, done. Jā. Nu, mums ir tēm cits funktērs. Bet vai, tu vēlies minēt, vai mums izspēlēt, kas par čāli? Vai es varu minēt? Nezinu, ko open mic. Es nezinu, ko Valters Graviņš. Es iedomājos, neskapēc līdzīgs galvenu, huizinu. Lidija. Nu, tipa, jā, Lidija, jā. Arī blēk. Es vēl domāju, nu, tā kā, kuram ir tos draudzens, kurš varbūt tā kā negribētu teikt, ka viņš ir pārgulējis vai ne, kaut kas tāds. Nu, jā, ne jau Edgars. Vai? Edgars, jā. Edgars. Edgars. Viņš izsāps tā čaļ no Dūnas, tas ļaunais. Jā, pēc Vladimira Harkonena viņš izskatās. Tas tā kā divi no desmit. Viņš visu laiku pīsās. Nē, ok, divi. Nē, bet zini ko, viņš ir tā kā, es nekad neesmu saticis nevienu cilvēku, vienalga čalis vai beiba, kurš tā kā, es nevaru iedomāties pirmkārt, ka viņš varētu būt dusmīgs uz kādu sabļaut. Viņam ļoti mīļi cilvēku. Viņš konstanti smaida. Visu, tu vari, citreiz mēs tā kā, nu, tur ķipā raustojam viens otru un tā, un viņš visu laiku, viņš tā kā, hehehe, un smaida, viņš visu laiku, un viņš tā kā, gribas, viņu vienkārši tā kā, tu sīkais. Viņu, tu pašos lielāko, to lielāko fujaka kuņi, man viņa gribas samīdāt bišķiet, viņš tās, nu, viņš ir tās. To onkuli? Jā, to 50 gadīgo, to, nokam pēc 180 gadīgo. Ko, Valter? Jā, tas, nu, bļa milzīgākais no jums. Tu gribētu, lai viņš tevi samīļot pareizi, tā kā Snorlaks, ja to apguļās uz vēderu un tā kā... Es vienkārši vienmēr, kad sēžas Edgars, vien teiksim, ko es Daniels par viņu šausu, uz viņu pa veceņu pīšanu, jo bez pirms 6 gadiem izpis vienu veceņu, tas Edgars tāds, mīlīgi, jā, es vakar 6 izpis. Jā, tas ir smieklīgi, jo tā kā
Viņam ir pilnīgi pretējs vibes kāds Danielam, yeah. Un Daniels yeah. Tā kā gribētu būt tā. Viņš tā kā tryhard, riktīgi mēģina, yeah. Un tu kā es esmu šitais. Un tā enerģija atbaida sievietes, yeah, yep, yep, yep. Atbaida pilnībā tā kā viss tas. Vai arī piesaista tā kā ļoti slikta sievietes. Jā. Jā, nu forši, forši, jā. Ir dažādas stratēģijas, nav vajadzīgs. Mūsdienās meitenēm patīk goofy white boys, nevis, yeah. Nevis kaut kādu. Nu, viņš bija vēl viens tikai ideāls piemērs tam, ka, teiksim, nu, bļa, tu nevar šī īkstēt kā incels, bet es neesmu smūks tāds, nu, bļa, pasties uz šo yeah. cilvēku. Literally. Viņam viss ir, viņš vienkārši izstaro tādu, tā kā tu gribi ar viņu tusēt. Tas, es domāju, ļoti ietekmē. Tā kā uz meitenēm. Tieši tā man ir konstanti jācienās, tā kā ar vēlmi ar viņu pārgulēt. Labs, beigās noslēgts, man bija vēl viens no tiem sapņiem, kur tu sapņo, tu pamosties, tad tu ieguļēji, un tu atpakaļ tie pašā sapnī. Mm. Man bija sapnis, ka es strīdējos ar meiteni, un es viņu sāku sīst. Es vienkārši pamodos, esmu, what the fuck? Es gribu atpakaļ. Nē, es esmu, gan bija dīvaini, ka labi, ieguļēji atpakaļ no saizmīgi, un sītu tālāk. Tas sanāk, ka nevis viņai izrubījās, bet tu tā kā sapnī blackouts tev bija, un tu atgriezies tā kā tajā ķermenī. Man literally arī bija sapnis, nesen, ka es kāvos savu draudzi. Nebija, ka viņi tikai sit, bet bija tā kā proper fights. Jā, viņi nemācīja aizstāvēties manējā, es dominēju tajā cīņā. Pirms okay. pāris, kodam, pāris dienām. Man nekad nebija bijis tāds sapnis, ģipam, vispār atkrīt sapņi, bet bija tā kā tāds fiziskais tā kā confrontation. Nu, man bija tipa, ka es negodu mēģināju. Mēnesis kaut kāda lieta, tipa. Man bija, ka es negodu, ka mēs kaut kašējāmies, sapnījos, negodu stāsts, viņi pa neklausies stāsts. Nu, bļa, klausies tās stāsts! Es neesmu sapnījis citu savu draudzeni, to es gribētu oficiāli. Es vienkārši neatceros sapņus, varbūt tur bijis kaut kāds crazy stāsts vispār. Kāds ir bijis jums tagad dīvaināgais cilvēks, ka jūs esat pisuši sapnī? Jo man bija bļa, māsa, sēncis, mammas un visos tā kā gājas iekšā. Tu tikai tik tā pamosies, ka būs tie sapņot kā tu māsa. Tās, tā kā bez gumijas, bez nekā šī iepa taisno rā, māsa. Man tās, oh, tas nākuj. Man prieks, ka man nerāda sapņu, jo tā kā bija kaut laiks, kad sēdēja tur, nezinu, Fortuna un viss tas, ķipa, un varbūt labi, ka tas nav tā kā, nav man palicis sapņā. Es tikai tos mazes dibas, ka viņš simbolizē to, ka, teiksim, man māsa, viņa dzīvo ASV, un ķipa, es viņu ilgi neesmu saticis, plus es savu meiteni tikšos rītā, man tā kā sapulis kopā, kad mīlis iepat man meiteni, un tā, o, māsa, ka sapu, o, ja kas, tu viņu pīsi sapnēs, nē, nē, ķipa. Bet es esam visi cilvēks pīsi sapnēs. Kaut ape instinkts, tā kā, ko es jā. Jā, dīvain, es tieši, vakar vai aizvakar tieši par šito runāju tēmu, un dīvaināks, jā, man arī ir tā kā māte, bet man, bet nav... Es tā, kas pamodos, man bija tāds tā kā pretīgi, tik ļoti tā kā nahujam. Jā, tik šķiņkam, un man tas imidžs ir iededzis smadzenēs. Tagad mēs par to runājam, es domāju par to šobrīd. Un man pat nav... Nedomāt, jo tas... Man bija nevis tās, ka ķipa, tu no malas skaties sev un tāds, vai tik, oh, fuj, es mīlu, bet man bija tas ķipa, point of view, ka es postos, es redzu savu diņķi, un es slīdu iekšā, un tās vienkārši, es vienkārši pamodos, nu, bļēt, cik prētiņi, vienkārši kāpēc. Plus, tu, teiksim, to jāsteik mās, man tāds, oh. Moši, ka daudz, kad sportņīgs bija skaties, vienkārši. Moški, jā, bet es nezinu. Jo man vispār, man ir godīgi, es neesmu skatījies pornīgas paikas sem, man nav bijis neviens tāds tā kā porno sāpnis vispār. Ķipa. Bet tas jau pat nav pornos, teiksim, jo es teiksim, mīlēju savu meiteni. Nu, tā kā skats, kā es ieeju meitenēm, bet, bet meitenes veidā māsa, tā kā, teiksim, to divus random lietas saplūst kopā. Jā. Es zinu, ka, nu, bija filtrs, es zinu, ka tev kafijas sāpnis, ka iztiek visu, un tad tāpat tās smadzenes. Mīk palēkenes ūdens samiksējās interesantā kombinācijā, jā. Jā, iedomājies, ko tu varētu tā kā, kādu atmiņu galvā paturēt tās atmiņas vietā. Ko valuable. Es gribētu kādu valodu iemācīties, nevis domāt par to jā. Sapni. Bet man bijis viss sensis, mamma. Nu, sensis man nav bijis, to, es, to dienu es gaidu. Sensis varēja kalps parāk respektē savu tēvu. Jā. Jā. Jā, bet tas briesmīgi tā nakti bija. Rīts pareizāk, nakti jau es neatceru. Nu, labi. Ļoti labs nobeigums. Oh, epizodē. Shit. Bet arī tev kaut kas kaut plagot. Zinu tādu podcastu, Bizi vaļā. Bijām Bizi vaļā podcasts. Inčīgs. Esmu dzirdējis. Labas atsaucums. Meklējiet 300 latviešu Magic Eden yes. Marketplace. Vai es tiek viņā, es esmu tajā, kā es sauc, Solart. Solonite. Solonite. Es tajā tiek pie viņiem? Nē, tas ir cits mākslēt. Bet tas Magic Eden actually ir lielāks par Solonite. Viņš tagad, vadošais tagad. Tur jā, un atrodiet Kalvi Instagramā. Kalvis ļoti aktīvs Instagramā. Esmu TikTokā. Aktīvs. Un TikTokā. Un TikTokā. Un Twitter. Tad Kalvis tā. Un Tinderī, Tinderī. Grindery, Badoo, esmu dzirdējis reputāciju.
Kā uz Badu sēž. Pinterestā es vairāk. Lai draudzeni neredz, viņš sēž Badu un runā ar kādām krieviškām, kurām viņam nav nekā kopīga vispār. Tā nav meitene bišķi bēl no to glow-up, jo tagad tu esi, tev nu, sāk aiziet. Un tu, ja tu paliksi, teiksim, populārs, zināk, tev tiešām. Jo tu, man liekas, tu neesi bijis situācijā, ka tu vienkārši tev diemos koļās meitenes. Jā, kur diemos kaut trīt, kaut mīleņāļu čiep, tā kā viņa tāds vārds. Čau, tas ir smieklīgs. Viņš tik tā kā tās vārdu spēles, ko viņš skatot, tā kā, really, tā kā, fucks with my brain, tev ir kāds ieslīdējis diemos? Man nav baigā problēma bijusi nekad ar to, ka man ķipa meitenes raksta, un es tā kā, o, nevaru atkauties. Bet tagad tā būs, es saku. Zini, ko man daudzi saka, o, tagad tev būs šitais, un tagad tevi aicinās uz intervijām, zero. Tagad tev meitenes rakstīs, nothing. Tas ir, jā. Tu vienkārši un... būs bišku populārāks Twitterī. Tev būs 3000 followeri, un viss būs tāds pats. Bet tev nav tagad slīdējies un tiemos nevien meiteni? Nē. Kaut vai teiksim, čautojas smieklīgi skatās, ka nu, viņi ieslīd, viņi tev koļās īsti. Nu, ir, ir. Ah, ok. Tas, jā, nu, jā, bet tas bija pirms, skaitās, pirms es biju Latvijas smieklīgākā joka autors. Mm-hmm. Tagad vairs nerakstu. Nē, nu, bet es jau, nu. Viņam tagad ir bail. Viņam tagad ir tāds, nē, varbūt viņš mani izjokos. Jā. Jo tas ir arī tāds, nu, tagad tev ir tāds, jā, tu esi tāds jester, vai ne, tu esi. Tu varētu jebkuru izjokot, jebkurā brīdī. Jā, o, uzmanīties. Kā tik es šajā podcastā nesākšu joku tūlīt? Kā tik tu neesi kaut kādu slēpto joku iekļāvus, ko mēs pēc tam klausoties, visiem būs tāds, viņš iznesa cauri viņu savus. Ja tu tā kā reversā uzliec visu, ko es tur klusēju pirms tam, tad ir izveidojis Turn Me Up Dead Man. Jā, viss tā arī. Labi, paldies liels. Nākamo episodu gaidat pēc četriem. Pēc četriem mēnešiem. Četriem mēnešiem. Twitterī sekoja, tas bija joks par Instagram. Jā, paldies.